Latvia. Jūs nesīsiet vārdu Ventspilī un visā Latvijai. And you might look like a small church, but the Lord says, do not despise the day of small beginnings. Jūs izskatāties varbūt maza draudz, bet Dievs var darīt lielas lietas, varbūt, jo jūs izskatāties tik savās acīs mazi. And Latvia will be the doorway into the former Soviet Union. Un Latvija būs kā durvis uz iepriekšējo Padomju Savienību. What the enemy meant for evil, I will take it and use it for my glory. To, ko ienaidnieks bija paredzējis ļaunumu pret jums, to es pārvērtīšu par savu slavu. Ventspils is a city of light. Ventspils ir gaismas pilsēta. And it will be a city where God's presence will be stronger than the light of the sun. Un Ventspils būs tā vieta, kur gaisma būs spožāk par saules gaismu. Don't get weary. Nepagursti. And pray for strength when you do. Un lūdz pēc spēka. Look into the fields, they are already white with harvest. Skatieties uz laukiem, jo tie ir gatavi pļaujai. Wake up and stand up. Pamostoties un stāviet. I am coming in great power. Es nākšu lielā spēkā. For I am a mighty God and I am mighty to save. Dievs varens, Dievs glābjošs. Amen. Mēs dzīvojam aizraujošā laikā. The psalmist declares in Psalm 16, Lord, you have assigned me my portion and my cup. 16. Psalmā psalmists saka, Dievs, tu esi devis manu kausu. You have made my lot secure. Un tu man esi padarījis par stipru. The boundary lines have fallen for me in pleasant places. Mans robežas ir kritušas labā vietā. Paul said in Acts 17:26. Paul said. Pāvils saka apostoļu darbos. From one man God made every nation of men and determined the times set for them. No viena cilvēka Dievs izveidoja tautas un nolika laikus un robežas. And the exact places where they should live. Kur viņiem dzīvot. God chose when and where we should live. We are here by his choice. Dievs ir izvēlējies, kur mums dzīvot, un mēs esam viņa izvēles dēļ šeit. God is working out his plans for you and for me. Dievs strādā pie tā plāna, kas ir priekš tevis un priekš manis. In this session, Dean is going to tell us how the Lord has worked in his life to prepare him for such a time as this. Šajā seminārā Dīns pastāstīs, kā Dievs ir viņu veidojis un kā vadījis. Lai viņš būtu gatavs šim laikam. Thank you, Mary. Paldies, Mary. Labdien. Labdien. Halleluja. Halleluja. My name is Dean Isaac. Tātad viņu sauc Dīns Īsaks. I'm here today to tell you that God loves you. And that he has a plan for your life. Un es esmu šeit, lai pateiktu tev, ka Dievs tevi mīl un ka viņam ir plāns priekš tavas dzīves. That he will complete the work he has begun in your life and that he has brought you here for such a time as this. Un ka viņš pabeigs to darbu, ko viņš ir sācis tevī. Un tevi atvedīs līdz šim laikam, līdz šai dienai. Psalm 66:16, which was given to us by one of our supporters before we came. Psalm 66:16, kas tika dots tiem, kas atbalstītājiem, kas par mums lūdz, kad mēs atbraucām šeit. Come and hear all you who fear God. Nāciet un dzirdiet visi, kas bīstaties Dievu. Let me tell you what he has done for me. Ļaujiet man pastāstīt, ko viņš ir darījis priekš manis. 10 years ago I was in Latvia with my daughter Jeannie Hughes. 10 gadus atpakaļ es biju Latvijā kopā ar savu meitu Jeannie. Some of you may remember her. Jūs varbūt atcerieties viņas pagājušajā gadā.
Jeannie sends her regards. I had an email from her this morning. Viņa šorīt atsūtīja e-mailu un sūta jums sveicienus. When she dropped Wes and me off at the airport, I think she was very sorry that she wasn't going. Tad, kad viņa pavadīja Dīnu uz lidos, tad viņa bija ļoti saskumus, ka viņa nevar atbraukt šoreiz. So, why am I back here 10 years later? Tad kāpēc es esmu atgriezies šeit pēc 10 gadiem? I celebrated my 77th birthday on the plane across the ocean. Es nosvinēju savu 77. Dzimšanas dienu, tai dienā, kad mēs lidojām pāri okeānam uz Latviju. And some of you who were here last night helped me celebrate last night, gave me some lovely flowers. Un tie, kas to zināja vakar, man jau iedeva skaistus ziedus. First time I've ever received flowers on my birthday. Pirmo reizi viņš redzējis puķi savā dzimšanas dienā. Really? My 58th wedding anniversary, 58th, is Wednesday. Trešdien būs man 58. Kāzu jubileja. If you're good at math, you realize that I got married very young. Un tādēļ jūs varat saprast, ka esmu ļoti jauns aprecējies. So why would I come during this time of celebration? Tad kāpēc es nesvinēju, bet atbraucu uz šeit? It is because the Lord has been reviving my heart. Tas ir tāpēc, ka tas Kungs modina manu sirdi. Praise his name. He never gives up on us. Slavēts lai viņa vārds, viņš nekad nepadodas par mums, domājot par mums. It is my prayer that I can share some of what he has done and is doing in my life to encourage you. Tā ir mana lūkšana, lai es varētu padalīties ar to, ko viņš ir darījis manā dzīvē, un lai ar to es varētu iedrošināt jūs. And share with you that he wants to work in your heart as well. Un es gribu dalīties ar to, ka arī Dievs grib strādāt pie tavas sirds. Since the theme of this conference is for such a time as this, I pray that as I share some of my life's journey with you, it will remind you that God is working in your life today. Un tā kā tēma konferencē ir priekš šī laika, es lūdzu, lai es varētu padalīties par savu dzīves ceļojumu, un es gribu atcerēties tos Dieva darbus, ko viņš darīs manā dzīvē līdz šai dienai. Our pastor frequently says, the one place you can't stay is where you are. Mūsu mācītājs bieži saka, ka ir viena vieta, kurā tu nedrīksti apstāties, un tā ir tā vieta, kur tu šobrīd esi. We are either going forward in our Christian walk or we are going backwards. Vai nu mēs savā kristiešu gājumā ejam uz priekšu vai slīdam atpakaļ. Praise the Lord that it is not up to us, but it's his work. Un slavu Dievam, ka ne viss ir atkarīgs tikai no mums, bet tas ir viņa darbs. The verse that is a foundation for my testimony is Philippians 1 verse 6. Pants, uz kuru es balstīšu savu liecību, ir Filipiešiem 1:6. Being confident of this, that he who began a good work in you will carry it to completion until the day of Jesus Christ. Esiet pārliecināti, ka tas, kas sācis labo darbu jūsos, to pabeigs līdz Kristus atnākšanas dienai. Paul, the writer of the letter to the church at Philippi, was confident of their future in Christ. Pāvils, kurš rakstīja šo vēstuli Filipiešiem, bija pārliecināts par savu nākotni Jēzu Kristu. It is a good work because God has done it, not because of any works of man. Tas ir labs darbs tāpēc, ka Dievs to dara, un nevis kāds cilvēks. It is God's work alone. The good work is established through the work of the new birth. Un tas ir Dieva, vienīgi Dieva darbs, labs darbs, kuru viņš ir nostiprinājis caur savu darbu un caur jaunu atzimšanu. He will carry it to completion until the day of Jesus Christ. Un viņš savu darbu pabeigs līdz galām, līdz Kristus atnākšanas dienai. Not that we as believers in our own strength and power are able to remain faithful to the end, but it is God who will perform it.
Ne mēs kā ticīgie savā spēkā varam būt uzticīgi līdz galam Dievam, bet tas ir Dievs, kas to padara mūsos. All who have truly accepted Jesus Christ as their Savior will be kept through the course of life with course corrections. Visi, kas patiesi seko Jēzum Kristum kā savam glābējam, visā dzīves ceļā tiks regulēti. Viņa ceļš tiks noregulēts. A course correction occurs when you see you're going the wrong way and you need to change your direction. Tas ir līdzīgi, kā, kad tev rāda maršrutu, kad pasaka, tu esi novirzījies no ceļa. We can rest assured that God will never give up on us. Un mēs varam būt pilnīgi pārliecināti, ka Dievs nekad nepadosies darbā pie tevis. In the 70 years that have passed since I gave my heart to Jesus, I have seen the fact that he never gives up on me. Es pats to esmu redzējis 70 gadu garumā no tās dienas, kad es nodevu savu sirdi Jēzum Kristum, ka viņš nekad nepadodas. He has changed the course of my life many times. Viņš ir mainījis manu dzīves ceļu un kursu vairākas reizes. And he will change the course of your life when you get off track. Un arī tavu ceļu, kad tu noies no īstā ceļa, no īstā maršruta, viņš tev koriģēs. I was privileged to be born in a Christian home. Man bija privilēģija piedzimt kristiešu ģimenē. I went to church 9 months before I was born. Es pat uz draudz gāju pirms 9 mēnešus pirms savas piedzimšanas. At the age of 6, I heard an evangelist say that if you didn't have Jesus in your heart, you were going to hell. Un tad, kad man bija 6 gadi, es dzirdēju sludinātāju, kurš sludināja, ja tu nepieņemsi Jēzu, tu nonāksi ellē. I certainly didn't want to go there. So I went to the altar and invited Jesus into my life. Un noteikti es negribēju doties uz turienu, uz elli, tāpēc devos pie altāra un ieaicināju Jēzu savā sirdī. I wish I could say that my life in Christ had gone forward from that day on. Es būtu priecīgs pateikt, ka no tā brīža, ka man dzīve virzījās taisni uz priekšu. Unfortunately, there have been many times when I went my own way. Bet tas tā nebija, jo par nelaimi bija daudz reizes, kad es novirzījos no savu ceļa. Isaiah 53:6 says, all we like sheep have gone astray. Jesaja 53:6 saka, ka mēs visi kā avis maldamies savos ceļos. All too often I was like that sheep that was going astray. Un šķiet, ka pārāk bieži es biju kā aita, kurš dodas savā virzienā. The scriptures tell us that Satan is like a roaring lion seeking whom he may devour. Un raksti saka, ka Sātans ir kā rūcošs lauks, kas meklē savu laupījumu, ko viņš varētu aprīt. A sheep that is not in the sheep pen is an easy target for the lion or the wolf. Un aita, kas neatrodās tajā aplokā, jā, ir ļoti viegls mēķis vilkiem. I was the oldest of 6 children and left home for Bible college at the age of 17. Es biju vecākais no 6 bērniem ģimenē un es 17 gadu vecumā devos studēt Bībeles koledžā. It was there that I met my wife Joanne. Un tā bija vieta, kur es arī satiku savu sievu Joannu. We got married at age 19 and 2 of our 3 daughters were born by the time I was 22 years old. Mēs apprecējāmies tad, kad mums bija 19 gadi, un mums piedzima jau līdz 22 gadiem divas no mūsu 3 meitām. In the busyness of life, the Lord Jesus seemed to take a back seat in my life. Un tajā darba dzīvē, darbīgajā dzīvē likās, ka Jēzus sāk ieņemt ne pirmo vietu vairs manā dzīvē. Joanne and I attended a weekend conference where the words of the song were the whole realm of nature mine, that were a present far too small. Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Joanna un es gājām uz nedēļas nogales konferenci, kur mēs dzirdējām dziesmu ar tādiem vārdiem. Vai nepietiek ar to, ka es atdodu savu raksturu, kas patīkams ir? Vai tas ir par maz?
Bet mīlestība, kas bija tik brīnišķa, tik dievišķa, prasa visu manu dvēseli, visu manu dzīvi, visu mani. God demonstrated to me that he was not going to let me go. Un Dievs atkal parādīja to, ka viņš neļaus man aiziet. Romans 8:31 tells us that since God is for us, who can be against us? Romiešiem 8:31 saka, ja Dievs ir ar mums, kas būs pret mums? That same chapter also tells us that nothing can separate us from the love of God. Un tā pati nodaļa saka, ka nekas nespēj mūs atdalīt no Dieva mīlestības. The Lord put within my heart a desire to attend the university. Dievs ielika manā sirdī vēlmi apmeklēt universitāti. I had been going part-time at night, but realized that at that speed, it was going to take a long time. Es mācījos vakara maiņā, bet tad es ieraudzīju, ka tas man prasīs ļoti ilgu laiku, lai es varētu pabeigt universitāti. But we had two small children. Mums vēl bija divi mazi bērni. And my salary was barely enough to cover our living expenses. Un mana alga bija tik maz, ka mēs knapi spējām nosegt visu izdevumus. We prayed about what God's will would be for our situation. Un tad mēs lūdzām, kāda ir Dieva griba uz mūsu situāciju. Decided that I would work part-time and Joanne would work part-time and I would go to school full-time. Un mēs nolēmām tā, ka es strādāšu pusdienu un Joanne strādās pusdienu un vēl es mācīšos pilnā laika studijās. The manager of our department had to approve my part-time work. Un manas nodaļas, kur es strādāju, menedžeram vajadzēja apstiprināt šo manu vēlmi strādāt, nu, pusdienu. It was during this time that the Lord gave me the verse in Proverbs 21:1. Un tajā laikā Dievs man iedeva vārdu no Salma pamācībām 21:1. The heart of the king is in his hands. As a river of water, he turns it wherever he will. Ķēniņu sirdis ir viņa rokās, tāpat kā upes virzienu, viņš var pagriezt tās tā, kā viņš vēlas. In this case, the king was my department manager. Šajā gadījumā ķēniņš bija mans menedžers. When I approached the manager, he said that I could work part-time and keep the same hourly salary that I had. Un kad es ieradosu pie menedžera, viņš teica, ka es varu strādāt pusdienu un saņemšu to pašu algu, ko par pilnlaiku. And each school term, I would tell him what hours I could work. Wow! Un es pat varēju teikt, kuros termiņos man vajadzēja brīvpriekš skolas, vai tas nav wow? We soon realized that both Joanne and me working and trying to take care of two little children while I was trying to study was not going to work. Un tad mēs ieraudzījām, ka gan mana strādāšana un Joannas strādāšana un rūpes par divām meitenēm bija bišķiņ par daudz priekš mums abiem. At the age of 27, I graduated from the university with a part-time salary that was equal to the salary I'd had prior to starting part-time work. 27 gadu vecumā es pabeidzu universitāti un strādāju tad pusdienu, bet saņēmu algu kā par pilns dienas darbu. Are there kings in your life today that you need to have directed? Vai ir kādi ķēniņi tavā dzīvē, kurus tev vajag, lai viņiem tik norādīts virziens? I believe that anyone or anything that has control of our future is that king in our lives. Es ticu, ka jebkas vai jebkāda lieta, kas iespaido mūsu dzīves un mūsu nākotni, tas ir kāds ķēniņš. We need to trust in the Lord, as Proverbs 3:5-6 says, trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. In all your ways acknowledge him. And he will direct your paths. Un mums ir jāuzticās viņam, kā teikts ir Salmam pamācībās 3. Nodaļā 5. 6. Pantā. Uzticies tam kungam no visas savas sirds un nepaļaujies uz savu saprašanu. Visos savos ceļos iepazīsti viņu, un viņš vadīs tavus takas. As I look back at the ways that the Lord has directed my paths, I'm amazed. Kad es atskatos uz to, kā Dievs ir vadījis manus ceļus, tad es esmu pārsteigts.
It had always been my dream to live in Denver, Colorado. Man visu mūžu bija sapnis dzīvot Denverā, Colorado. Denver is at the foot of the Rocky Mountains, if you're not familiar with it. Denvera atrodas kādā kalnu pakājē. And is known as a vacation destination for many Americans. Un tā vieta ir zinām kā brīvdienu vai atvaļinājumu mērķis daudziem amerikāņiem. At the age of 31, I received an offer to go to work for a company in Denver. Un 31 gadu vecumā es saņēmu uzaicinājumu no kādas kompānijas braukt strādāt uz Denver. How exciting! I could now live in a vacation spot year-round. Cik tas bija brīnišķīgi, tagad es varēju dzīvot visu gadu tajā vietā, kur citi var aizbraukt tikai atvaļinājuma laikā. It was in Denver that I received the fresh infusion of the Holy Spirit. Tā bija Denver, kur es saņēmu jaunu tādu gara vēsmu savā dzīvē. Different churches use different terminology for that experience. Dažādās draudzēs ir dažādi nosaukumi šādai pieredzei. Some call it the baptism of the Holy Spirit. Daži sauc to par kristību svētajā garā. Some call it infilling of the Holy Spirit. Citi sauc to par piepildīšanos ar svēto garu. And other terms are used, but when it happens, you know it. Arī citas frāzes tiek lietotas, bet jūs noteikti ziniet, ko tas īsti nozīmē. This work of the Spirit had not been emphasized in the churches we had attended previously. Un šāda gara darbība netika uzsvērta tajās draudzēs, kur mēs gājām pirms tam. You would think after this experience there would be no more problems in trusting the Lord and following him, right? Jūs varbūt domājat, ka pēc tādas pieredzes ar svēto garu, ka tev vairs nebūs problēmas ar uzticēšanos Dievam. No. The struggles continued, but the Lord carried on his promise of completing his work in me. Nē, bet cīņas turpinājās ar kungu. Bet kungs palīdzēja piepildīt savu apsolījumu par to, ka viņš pabeigs savu darbu manī. My goals were not consistent with his goals for my life. So he had to bring out about some more course corrections. Mani mērķi nebija saskaņot ar viņa mērķiem manai dzīvē. Tāpēc atkal vajadzēja nedaudz ieslēgt šo kursoru labotāju. The people with whom I was working did not seem to need Jesus in their lives. Tie cilvēki, ar kuriem kopā es strādāju, nelikās, ka viņiem būtu vajadzīgs Jēzus viņa dzīvē. I decided that the only reason I was a believer was because I had been indoctrinated. Es nolēmu, ka vienīgais iemesls, kāpēc man jābūt ticīgam uz Jēzu, ir tas, ka es to esmu mantojis no vecākiem. I even got to the point where I told my dear wife Joanne, you may need Jesus as a crutch, but I don't. Nonāca līdz pat tādam punktam, ka es savai sievai Džonai teicu, ka tev varbūt Jēzus ir vajadzīgs kā tāds kruķis, kā balsts dzīvē, bet man tas nav vajadzīgs. Can you imagine the hurt in the heart of a godly woman who thought she had married a godly man when she heard me say those things? Vai jūs varat iedomāties, kā sāpēja dievbīgas sievietes sirds, kad viņa domāja, ka viņa ir aprecējusies ar dievbīgu vīru, bet viņš viņai teica šādus vārdus? If it had not been for her prayers and her pure heart, that would have been the end of our marriage. Ja nebūtu viņas lūkšanas un nebūtu viņas šķīstās sirds, tad nezinu, kā būtu beigusies mūsu laulība. If you've ever been around horses that are being trained, you've watched them fight the bit. Vai kādreiz esat redzējuši, kā tiek trenēti zirgi, kad viņiem tiek likt iemaukti? The more they fight, the worse it hurts. Jo vairāk viņi cīnās pretī, viņiem vairāk sāp. But the trainer doesn't give up. He keeps on working until he gets that horse trained to accept the bit. Bet tas, kas trenē zirgus, viņš nepadodas. Viņš dara to līdz beigam, kamēr zirgs viņam paklausa. Well, I was like that horse, fighting the bit. Tad es biju līdzīgs zirgam, kas cīnās pret šiem iemauktiem, laužņiem.
Again, the faithfulness of the Lord was evident in that he brought about the course corrections. Un atkal Dieva uzticamība parādījās manā dzīvē, un viņš atkal koriģēja manu ceļu. When I awoke in the hospital bed after surgery and heard the surgeon say the tumor was malignant, I removed it. Un tad, kad es pamodos no rīta slimnīcā pēc operācijas, un es dzirdēju, ka ķirurgs saka, ka audzējs bija ļaundabīgs, bet es to izņēmu. I suddenly realized that if Jesus was not real, there was no other answer for me. Un tad es pēkšņi sapratu, ja Jēzus nebūtu īsts, tad nebūtu neviens cits atbildes man. Praise God, that was over 40 years ago, and I've been cancer-free since. Un paldies Dievam, ir pagājuši jau 40 gadi, un manī vairs nav vēža šūnas. One of my favorite... Amen. Amen. One of my favorite scripture passages is Lamentations 3:21-24. Vienā manā mīļākām rakstvietām ir Raudu dziesmās 3:21-24. It says, yet this I call to mind, and therefore I have hope. To es sev atgādinu, un tā ir mana cerība. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassions never fail. Tā Kunga lielās mīlestības dēļ mēs neesam aprīti, un viņa līdzjūtības dēļ mēs nekad nekrītam. I say the Lord is my portion, therefore I will wait for him. Es saku, tas Kungs ir mana daļa, tāpēc es gaidīšu uz viņu. These verses are also the inspiration for one of my favorite hymns. If you're around me very long, you'll know I have a lot of favorites. Šie panti ir iedvesmojuši man no manas mīļākās himnas. Un ja jūs jau ieraudzīšu, ka man ir daudz tādas mīļākās lietas, ko es te pieminu. The hymn is Great is thy faithfulness. Un tā himna saucās Liela ir viņa uzticība. The words of the first verse are Great is thy faithfulness, O God my Father. Liela ir tava uzticība, Dievs mans Tēvs. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Nav pārmaiņu ēnas pie tevis. Nav izmaiņas. Un tava līdzjūtība nebeidzas. Tā tas ir bijis un tā tas vienmēr būs. What a blessing to know that God is faithful, that his mercies never stop. Cik tas ir svētīgi zināt, ka Dievs ir uzticams un ka viņa žēlstība nekad nebeigsies. He is all we need for such a time as this. Viņš ir viss, kas ir vajadzīgs šādam laikam. The phrase in the scripture that says the Lord is my portion, therefore I will wait for him reminds me of Isaiah 40:31. Šī frāze no iepriekšējās rakstvietas, ka tas Kungs ir mana daļa, tāpēc es palikšu gaidot uz viņu, atgādina man Jesejas 40. nodaļu 31. pantu, kas saka: The verse says, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Tie, kas gaida uz to Kungu, to spēki atjaunosies. Viņi nepagurs, viņam atjaunosies spārni kā ērgļiem. Viņi skries un nepagurs, viņi ies un nepiekusīs, jā. Tie nenoģības. At the age of 47, I was elected to the office of vice president of our company. 47 gadu vecumā es tiku izvēlēts kā kompānijas viceprezidents. A few years earlier, we had moved into my dream home in the country. Un pirms dažiem gadiem mēs ievācamies manā sapņu mājā laukos. We had horses, a luxury automobile, a boat, and many of the possessions I had always dreamed of. Mums bija zirgi, luksus automobīļi, laiva un daudz citas lietas, ko es, par kurām es biju sapņojis. One day as I was driving home from my job, vienu dienu es braucu mājās no darba,
I prayed this prayer, Lord, there has to be more to life than this. Whatever it takes for it to be accomplished, do it to me. Un es lūdzu tādu lūkšanu, Kungs, noteikti ir jābūt kaut kam vairāk par šo dzīvi. Ja, lai vienau, ko tas prasītu man, Kungs, dari to manā dzīvē. Although I didn't know at that time where that prayer was going to lead me. Un tai laikā es nezināju, kur šī lūkšana man aizvedīs. I would not trade the experiences since that day for anything. Un tā mirkļa pieredzes nebūtu mainījis ne pret ko. He was once again proving to me that he was going to finish the work that he had begun in me. Viņš atkal pierādīja to, ka viņš pabeigs to darbu, ko viņš bija sācis manī. He was preparing me for such a time as this. Viņš man sagatavoja šim laikam. A couple of years later, I lost the executive position due to a buyout of the company. Pēc pāris gadiem es pazaudēju savu darbu, jo kompānija tika pārpirkta. I had worked for that company for 20 years, so I thought I was there for life. Un es tur jau strādāju 20 gadus, man liekas, ka likās, ka tur ir pagājis visu manu dzīvi. The loss of this position led to having to sell the house, the cars, the horses, and change our lifestyle. Un šī pozīcijas zaudēšana mums lika pārdot gan māju, gan mašīnas, gan zirgus, un dzīve lēnām mainījās. For a few years I worked in the insurance industry trying to stay in Denver. Un lai paliktu Denverā, es pāris gadus centos strādāt apdrošināšanas kompānijā. Our home group leader encouraged me by saying, Dean, you did not lose who you are in Christ. Un mūsu mājas grupas vadītājs iedrošināja man un teica, Dean, tu tomēr neesi pazaudējis to, kas tu esi Kristu. He will bring you through it. Viņš tev izvedīs caur tam. One Sunday morning after church, a woman I had never met before came to me and told me that the Lord saw my pain. Un vienu svētdienas rītu pie manas pienāca kāda sieviete, kuras agrāk nebija redzējis, un viņa teica, ka Dievs redz tavas sāpes. And that he would answer my prayers, and there would come a time in my life when there would be no concern about income or financial provision. Un viņš atbildēs uz tavām lūkšanām un pienāks dienu tavā dzīvē, kad tev nebūs jāuztrauc par finansiālu nodrošinājumu. It was my first experience with the gift of prophecy. Tā bija man pirmā pieredze ar pravietisko dāvanu. You know, the Bible tells us to test the prophecies, and I tested that one, it came true. Un jūs zināt, ka Bībele saka, ka pravietojumi ir jāpārbauda, un es pārbaudīju to ar to, ka tas patiešām notika. I had never experienced having a person have a word of knowledge or prophecy for me before that time. Pirms tam es nebiju nekad piedzīvojis, kad kāds cilvēks tā pienāk un pasaka pravietiskus vārdus. I cried all the way home from church with that blessing in my heart. Un visu ceļu mājās, kad es devos, es raudāju. In the months that followed, I had a lot of face time. Nākamajos laikos, kas sekoja, man bija daudz, nu, tā kā laika. And that is not the FaceTime you think about when you think about your internet. What is FaceTime? It's not. Bija laiks, kad man seja bija uz zemes. What I mean by FaceTime is my face was in the carpet. I was on my stomach. Jā, tas, ko es saku, bija, ka es atrados guļu stāvoklī uz tepiķu un raudāju Dievu priekšā. Begging the Lord to either change my job or change my heart. Un es lūdzu vien, lai Dievs izmaina manu darbu vai izmaina manu sirdi. All the resumes that I sent to various companies around the country had no response. Visas kompānijas, kurām es biju aizsūtījis savu pieteikumu visā valstī, neviena neatbildēja man. It was the mid-80s, and the oil and gas market in the United States had hit bottom. 80. Gados, un tie arī bija 80. Gadi, kad degvielas industrija bija ļoti augstā līmenī Amerikā. One day, two people who had never met each other before were flying across the country, seated in adjacent aisle seats.
Kādu dienu divi cilvēki, kas viens otru nekad nepazīna un nebija tikušies pirms tam, lidoja vienā lidojumā, sēžot blakus sēdvietās lidmašīnā. They went through half of the flight without speaking to each other. Pagāja pusu lidojums, kad viņi vēl nebija viens ar otru runājuši. One of these men was my former boss, who had lost the job the same day I lost mine. Viens no šiem cilvēkiem bija mans iepriekšējais boss, kurš arī zaudēja darbu vienā dienā ar mani. The other man was a manager for an engineering construction company in Pasadena, California. Otrs cilvēks bija menedžers kādā būvniecības kompānijā Pasadenā, Kalifornijā. The manager from California told my ex-boss that he couldn't find people who knew how to estimate large energy projects. Tas menedžers no Kalifornijas stāstīja manam bosam par to, ka viņš nevar atrast cilvēks, kas praktiski mācētu novērtēt izmaksas lieliem enerģijas projektiem. To make a long story short, my former boss gave him my name and he contacted me. Lai saīsinātu visgaro stāstu, notika tā, ka mans boss iedeva šim cilvēkam manu vārdu un telefonu, lai ar manim sazinātos. I was offered a job and we moved to California. Man piedāvāja darbu un mēs pārcēlāmies uz Kaliforniju. Talk about God accomplishing his purposes. Runājot par Dievu, kurš pabeidza savus nodomus. These men could have been on different flights, assigned to different seats, or gone the rest of the journey without speaking to each other. Šie divi cilvēki varēja braukt katrs ar savu lidojumu. Viņi varēja katrs sēdēt atsevišķās vietās, nevis kopā. Un viņi arī varēja visu ceļojumu nesarunāties savā starpā. But God. Bet bija Dievs. Those two words, but God. Bet Dievs. God had a plan that caused my prayer to be answered for me to be able to return to the engineering construction industry. Dievam bija plāns, kuris bija izraisījis man lūkšanu, un viņš atbildēja man ar to, ka es atgriezos darbā, kas saistīts ar celtniecības industriju. God's work in my life was going to continue. Un Dieva darbs joprojām turpinājās manā dzīvē. I went through a period of major depression. Man bija periods, kad man bija tad depresija. Through a godly counselor, a psychiatrist, medication, music and the support of my loving wife, this period of depression passed. Šo depresijas periodu man palīdzēja pārvarēt padomdevēji, psihiatrs, medicīna, mūzika un, protams, mana mīlošā sieva. I had frequently told Joanne that all she needed to do was think straight. Un es bieži vien savai sievai Joannei saku, ka viss, kas tev vajadzīgs, nezaudēt skaidro saprātu. Well, I found out there are times when you can't think straight. Bet es piedzīvoju to, ka ir tāda laika, ka tu vienkārši nespēji saprātīgi domāt. You need help. It is not a disgrace to seek counseling and medication. Un tev ir vajadzīga palīdzība. Un tās nav negods, ka tev ir jāmeklē kāds padomdevējs vai medicīniska palīdzība. After 18 months in California, we were privileged to move to Houston, Texas. Pēc 18 mēnešiem mums bija privilēģija no turienes pārcelties uz Houston, Teksasā. It was there that we became a part of Calvary Community Church, where all of us on this team worship. Un mēs tur nokļuvām tad Golgāts draudzē, un tur mēs visi nokļuvām arī slavēšanas grupā. Calvary was an answer to prayer because it had the sound doctrine that we sought. Un šajā draudzē, Golgāts draudzē, bija atbilde uz mūsu lūkšanām, jo mēs meklējām tādu draudzi, kurā ir skaidra patiesa mācība. And also the gifts of the Spirit are operative there. Un arī gara dāvanas tur darbojas. One of the scriptures that became precious to me during that time is 2 Corinthians 4:18, for we look not at the things that are seen, but the things that are unseen. For the things that are seen are temporary, but the things that are unseen are eternal.
Tajā laikā viena no manām mīļākajām rakstvietām kļuva 2. Korintiešiem 4:18. Mēs skatāmies uz lietām, kuras nav redzamas, jo lietas, kuras ir redzamas, ir īslaicīgas, bet lietas, kuras nav redzamas, ir mūžīgas. When our focus is on the eternal rather than on the temporary, we can find peace no matter what is going on in our lives. Ja mēs vēršam savu skatu uz mūžīgām lietām, nevis uz tām īslaicīgām lietām, tad mēs varam atrast mieru, lai vienalga, kas notikt mūsu dzīvē. Another meaningful scripture to me is Psalms 139:17-18. Vēl viena varena rakstvieta ir Psalms 139:17-18. How precious to me are your thoughts, O God, how vast is the sum of them. Were I to count them, they would outnumber the grains of sand. When I awake, I am still with you. Cik dārgas man ir tavas domas, Dievs, cik daudz tās ir. Kad es sāku tās skaitīt, es tās nevaru saskaitīt kā smilts graudus. Kad es pieceļos, es atkal esmu kopā ar tevi. In 2001, I retired from the corporate workforce and began volunteer bookkeeping for a missions agency and volunteering at a local assistance ministry. 2001. Gadā es aizgāju pensijā, aizgāju no darbu un sāku brīvprātīgo darbu kā grāmatvedis misijā. It was that year that I went on my first missions trip, a trip to India. Un tajā gadā arī es aizbraucu pirmajā misijas ceļojumā, un tas ceļojums bija uz Indiju. My responsibility was to fit the people with reading glasses. Mans uzdevums bija piemērot cilvēkiem lasām brilles. What a blessing when we could see the joy on their faces when they could clearly read the gospel tract that was in their language. Tas bija liels prieks, kad viņiem tika uzlikt šīs brilles un viņi beidzot varēja skaidri saskatīt evaņģēliju vēstu Bībelē. At the beginning of this year our church started a house of prayer. Un šī paša gada sākumā draudz sāka arī lūkšanas namu. I began attending several meetings a week. God has re-energized my spirit through these meetings. Es sāku apmeklēt vairākus dievkalpojumus pa nedēļu, un Dievs tā kā atjaunoja, energizēja manu garu caur šiem sapulcēm. He is reviving my heart, for which I am so thankful. Un viņš atmodina manu sirdi, un par to es esmu ļoti pateicīgs. He has shown me that there can be peace in my soul when I recognize that he is in control. Un viņš parādīja, ka manī var būt miers, kad es saprotu to, ka viņš visu kontrolē. I have shared my life story with you to demonstrate that God has been faithful in my life to bring those course corrections at different times. Es dalījos ar šo savu dzīves stāstu, lai parādītu, ka Dievs ir uzticams manā dzīvē un ka viņš visādi noregulē šo kursu, pa kuru man ir jāiet. So what does all of this have to do with our conference theme for such a time as this? Un kāds sakars tam visam ir ar šo konferenci priekš šī laika? Each time the Lord changed the direction of my life, he prepared me for that particular time. Katru reizi, kad Dievs mainīja manu dzīvi, viņš man gatavoja kaut kādam noteiktam laikam. I quoted our pastor earlier, no, the one place you can't stay is where you're at. We either find ourselves going forward or slipping backward in our walk with the Lord. Un es jau iepriekš citēju savu mācītāju, ko viņš teica, ka vienīgā vieta, kurā tu nedrīkst palikt, ir tā, kur tu esi šobrīd. Jo vai nu mēs ejam uz priekšu ar savu kungu, vai arī slīdam atpakaļ. Revival of our hearts is about the kingdom of God. Your kingdom come, my kingdom go. Atmoda sirdīs ir saistīts ar valstībām, kad manai valstībai ir jāiet un Dieva valstībai ir jātnāk. The kingdom of God is wherever God rules. Dieva valstība ir tā, kur Dievs valda. God is going to have a people who are desperate for him. He is going to bring us to that place where we say, not my will, but thine be done. Dievs meklē cilvēkus, kuri ir izmisuši pēc viņa, un viņš tos aizdīs tajā vietā, kur viņi saka, ne mans prāts, bet tavs lai notiek. I don't know about you, but I want to be desperate for him. Es nezinu, kā tu, bet es gribu būt tā kā izmis, izslāps pēc viņa.
Now that I've shared my story with you, let me take you to a story in the Bible. Tagad esmu padalījies ar savu stāstu, gribu tagad padalīties ar stāstu no Bībeles. This is a true account, it's not just a Bible story. Tas ir patiesa stāsts, tas nav tikai Bībeles stāsts. This is the story of Joseph, the son of Jacob. Tas ir stāsts par Jāzepu, Jākaba dēlu. Joseph was used by God to save the small nation of Israel. Jāzeps tika Dieva izmantots, lai viņš izglābtu mazu tautu Izraēlu. Joseph was the son of Jacob and his beloved wife Rachel. Joseph had worked for Laban for 7 years to have Rachel as his wife. Jāzeps bija Jākaba dēls un viņš bija dēls no viņa mīļotās sievas Rāheles. Un Jēkabs strādāja 7 gadus pie Lābana, lai iegūtu Rāheli sev par sievu. But Laban tricked him and gave him Leah instead. Bet Lābans viņu piemānīja un iedeva Rāheles māsu Leā. So Jacob had to work another 7 years to have Rachel. Un Jēkabam bija atkal jāstrādā 7 gadi, lai viņš varētu apprecēties ar Rāheli. Before I read this story over and over, I thought that he didn't have Rachel till that 7 years was up, but that's not correct. Mm-hmm. He was given Rachel with a promise that he would work the additional 7 years. Kad es agrāk lasīju, man likās, ka viņš nedzīvoja kopā ar Rāheli tos 7 gadus, kamēr viņš strādāja dēļ viņas, bet nē, viņš dzīvoja kopā ar Rāheli un 7 gadus atstrādāja pēc tam. Rachel died in childbirth on the way to visit Isaac. Joseph's new brother was named Benjamin. Rāhela nomira dzemdējot bērnu ceļā pie Īzaka, un Jāzepa jaunais brālis tika saukts par Benjamīnu. Jacob, however, dearly loves Joseph, the son of his beloved wife Rachel, and shows partiality toward him by fashioning a coat of many colors for him, an act that infuriates Joseph's brothers. Jākabs, lai parādītu, ka Jāzeps ir viņa mīļākais dēls no viņa sievas, viņam tika izveidoja tādu mēteli no dažādām krāsām, un tas viss ļoti sadusmoja pārējos Jākaba dēlus. Naturally, the brothers were filled with envy, and they hated Joseph. Protams, ka dabīgi šie brāļi ienīda un nevarēja ciest Jāzepu. Matters worsened when Joseph shared his dreams about his brother's sheaves bowing down to his. Vēl trakāk palika, kad Jāzeps padalījās ar savu sapni, kura brāļa kūlīši liecās viņa priekšā. This was only compounded by his second dream, wherein the sun and moon, which was his dad and mom, joined his 11 brothers in bowing before him. Un tas vēl nebija viss, vēl piepulcējās nākamais sapnis, kurā arī Saule un Mēnes, kas bija domāts viņa tētis un mamma, ka pievienojās šiem brāļiem un liecās viņa priekšā. Even his dad was upset with the implications of that one. Pat tad tēvs saskuma, kad dēlam ir tādi sapņi. Jacob's decision to send Joseph out to check on his brothers opens the way for the brothers' treacherous acts. Jākaba vēlme sūtīt Jāzepu pārbaudīt savus brāļus, atver ceļu brāļu sazvērestībai. Reuben, as the eldest of the brothers, would have been responsible for Joseph's safety. Rūbens, kā vecākais dēls, viņam bija jāatbild par Jāzepa drošību. That's probably why he balked at the plan to kill Joseph outright. Instead, he compromised and said, let's throw him into a deep well. Un tāpēc varbūt arī viņš maina šo plānu, kad brāļi gribēja viņu patiešo nogalināt. Viņš ieteica iemest viņu dziļā akā. Reuben was not with his brothers when the transaction occurred that sold him to the Midianites. Rūbens nebija klāt, kad viņa brāļi bija pārdomājuši savu plānu un pārdeva ceļotājiem Jāzepu. So you can imagine how upset he was when he came back to the cistern to rescue Joseph and found out that he was gone. Un jūs varat iedomāties, cik Rūbens bija sašuts, kad viņš atgriezās pie brāļiem un ieraudzīja, ka aki ir tukši un brālis ir pazudis. Joseph was bought by Potiphar,
an Egyptian, the captain of Pharaoh's guard. Jāzep nopirk Potifārs, Ēģiptietis, viņš bija faraona tā kā galvenais apsargs. The Lord was with Joseph. In no time at all, Joseph had proven himself, and Potiphar made him an overseer in his house. Tas kungs bija kopā ar Jāzepu, un pagāja laiks, kad Jāzeps pierādīja, ka viņam var uzticēties, un Potifārs atdeva viņam visu varu savā mājā. Potiphar's wife tried to convince Joseph to lie with her day after day. Potifāra sieva mēģināja Jāzepu pārliecināt, lai viņš nāk gulēt ar viņus dienu pēc dienas. Joseph refused out of respect for both Potiphar and for his God. Jāzeps, protams, atteicās, jo viņš jūta bijību gan Potifāra, gan Dieva priekšā. One day Potiphar's wife grabbed him when no one else was around. He fled, leaving his garment, which she kept as evidence, and accused Joseph of trying to rape her. Vienu dienu Potifāras sieva sagrāba Jāzepu, kad viņš bēga prom, un viņas rokās palika viņa apģērbs, un to viņa izmantoja kā pierādījumu, ka Jāzeps centies viņas izvarot. Potiphar could have held Joseph killed on the spot, but he didn't. Potifārs varēja pavēlēt Jāzepu nogalinātu, bet viņš to neizdarīja. Joseph was thrown into prison with the other prisoners. Jāzeps tika iemests cietumā kopā ar citiem cietumniekiem. I believe the reason that Potiphar did not kill Joseph was because he didn't really believe his wife, but he could not lose face. Iespējams, ka Potifārs nenogalināja Jāzepu tāpēc, ka viņš neticēja savai sievai, bet viņš nevarēja citādāk rīkoties. And the Lord was with Joseph. Soon Joseph was an overseer of the other prisoners. Then Pharaoh's cupbearer and baker were thrown into prison. Tas kungs bija joprojām ar Jāzepu, un arī cietumsargs viņu iecēla par pārvaldnieku. Un tad cietumā nonāk faraona vīna pienesējs un maizes cepējs. When the cupbearer and the baker had disturbing dreams, they were terribly upset that no one was around to interpret them. Kad gan viens, gan otrs no kalpotājiem iemestiem cietumā redzēja sapni, viņi bija ļoti noskumuši, ka neviens nevar šo sapņus iztulkot. Joseph believed interpretations belonged to God, and he was empowered to relay the message. Un Jāzeps ticēja, ka sapņu tulkošana nāk no Dieva, un viņam ir dot šī spēja iztulkot šīs ziņas. His interpretations were correct. The baker was hanged, the cupbearer was released from prison and restored to his previous position. Viņa iztulkojums bija pareizs. Maizes cepējs tika nogalināts, bet vīna pienesējs tika atjaunots savā amatā. Joseph had asked the cupbearer to remember him to Pharaoh when he was released from prison, but the cupbearer forgot. Jāzeps bija lūdzis vīnu pienesējumu atgādināt faraonu priekšā par viņu, bet vīnu pienesējs aizmirs. 2 whole years passed before Pharaoh had his troubling dream. Pagāja vēl 2 nemierīgi gadi, un tad faraonam pašam radās sapnis. His dream was that 7 scrawny cows ate 7 fat cows. Viņa sapnis bija tāds, ka 7 kaulainas govis apēda 7 traknas govis. And 7 big ears of corn were eaten, swallowed by 7 thin ears of corn. No one could help him interpret. Un 7 vārgas vārpas apēda 7 biezas vārpas, un neviens nevarēja šo sapni iztulkot. Then, finally, the cupbearer remembered Joseph's skilled interpretations. Tad pēkšņi vīna pienesējs atcerējās, ka ir Jāzeps, kurš iztulkoja viņa sapni. Joseph was sent for and interpreted the dream, saying 7 years of plenty would be followed by 7 years of famine. Un Jāzeps iztulko šo sapni, sakot, ka 7 ražas gadi, pēc 7 ražas gadiem sekos 7 bada gadi. Out of gratitude, Potiphar or Pharaoh hired Joseph on the spot, giving him his signet ring, which was a symbol of authority. Tāpat mirklī faraons paņēma darbā Jāzepu, lai viņš izdarītu šo darbu. Viņš iedeva viņam zīmogu redzeni kā simbolu viņa autoritātei.
He also gave him a new name that meant that God speaks and he lives, and he gave him an Egyptian wife, Asenath, daughter of the priest. Un arī viņam tika iedots jauns vārds, kas nozīmē Dievs runā un Dievs dzīvo. Viņam tika iedota eģiptiešu sieva, Asenata, kas bija kāda priestera meita. Joseph was 30 years old at this time, and all he had predicted came to pass. Jāzepam tajā laikā bija 30 gadi, un tas, ko viņš bija paredzējis, tas arī piepildījās. During the 7 years of plenty, Joseph and Asenath had 2 sons, Manasseh and Ephraim. Un šajā laikā Jāzepam un Asenatai bija 2 dēli, Manasseh un Ephraims. Manasseh means God has caused me to forget all my trouble and all my father's household. Manas nozīmē, kungs ir piedevis visiem manam namam. And Ephraim means God has made me thankful, fruitful in the land of my suffering. Un Ephraims nozīmē, tas kungs mani darīs auglīgi manā ciešanas zemē. Joseph's job was to store up the grain during the years of plenty. Jāzepa uzdevums bija 7 gadus vākt ražu, kamēr ir ražas gadi. After 7 years, the famine hit. Pēc 7 gadiem iesākās bada gadi. While Joseph was gathering grain in Egypt, Jacob and his sons were suffering in Canaan. Kamēr Jāzeps vāca ražu Ēģiptē, Jākabs un viņa dēli, viņi cieta Kanānā. They had no grain. Viņiem nebija labības. Jacob decided to send the oldest 10 to Egypt to buy grain. Un Jākabs sūtīja 10 vecākos dēlus uz Ēģipti, lai tie nopirktu labību. He only sent 10 sons because he wanted to keep Benjamin home. He could not risk the loss of Rachel's second son. Viņš sūtīja 10 vecākos dēlus atstādams mājās Benjamīnu, lai viņš nezaudētu arī šo Rāheles otro dēlu. In an ironic twist, the brothers appeared before Joseph, bowing down to him, according to the dream. Joseph recognized them, they did not recognize him. Un, lai cik ironiski tas nebūtu, brāļi parādās Jāzepa priekšā. Jāzeps viņus atpazīst, bet viņi neatpazīst viņu. As they bowed before him, Joseph couldn't help but remember his dreams. Kad brāļi noliecās viņu priekšā, Jāzeps nevarēja aizmirst pirmo sapni, ko bija redzējis. He spoke harshly to them. Viņš ar viņiem runāja rupji. The brothers pleaded their innocent and swore they were honest men. Yes, honest men. Un brāļi teica, ka viņi tomēr nav nekādi ļaundari, bet viņi ir godīgi cilvēki. In order to increase the pressure, Joseph offered to test them. One of them could go back home to get their youngest brother. Un lai pierādītu to, ka viņi nemelo, Jāzeps sūtīja vienu no brāļiem atpakaļ, lai atvestu jaunāko brāli. It was Reuben who finally made the connection that they were being repaid for their harm to Joseph. Un it kā Rūbena atvešana būtu it kā samaks par to, ka, ko viņi nodarījuši savam brālim Jāzepam. Eventually Simeon, Leah's second born son, was chosen to stay as the remaining 9 prepared to leave. Bet Simeons, Leās otrais dēls, viņš piesakās palikt Ēģiptē, kamēr pārējie visi iet pakaļ Jāzepam. Joseph gave orders to fill their bags with grain and return all their money. Un Jāzeps liek piepildīt viņu labības maisus un ielikt atpakaļ tur viņu naudu. But the famine continued. The day came when they needed more grain. Jacob told his sons to go back to Egypt. The brothers stood up to Jacob and refused to go without Benjamin. Bats turpinājās, un dienā, kad viņiem vairs nebija labības, Jākabs teica saviem dēliem, ka jāatgriež atpakaļ Ēģiptē. A big argument ensued, but eventually Jacob realized there were no other options. Bet brāļi teica, ka viņi bez Benjamina nevar ierasties uz Ēģiptē. Un beidzot arī Jākabs saprata, ka nav citas iespējas. He was distraught, but had to send them to Egypt laden with gifts for the man in Egypt.
Un viņš bija tāds ļoti satraucies, bet piekrita tam un sakarāmēja daudz dāvanas priekš tā cilvēka Ēģiptē. Joseph invited them all to dine with him. They were afraid that it was a setup. Jāzeps uzaicināja viņus visus, savus brāļus, tā kā uz pusdienām pie sevis, bet brāļiem bija baili, jo viņi domāja, ka tās ir lamatas. But Joseph's steward kept reassuring them that I all was okay and God was behind it. Bet Jāzepa kalpam izdevās pārliecināt brāļus un Dievs visu arī noorganizēja. Simeon was brought out of prison to rejoin his brothers. Joseph met Benjamin and was overcome with emotion but managed to hide it. Simeons tika izvests arī no cietuma. Un viņš pievienojās brāļiem, ieraugot Benjamīnu, Jāzeps tik piepildīts ar emocijām, ka viņš nespēja tās noslēpt. Again the brothers were given grain plus their money. Joseph told the steward to put his silver goblet in Benjamin's sack. Atkal brāļiem tika iedot labība, vēl tika atdota nauda, un Jāzeps kalpam lika ielikt sudraba trauku Benjamina maisā. The brothers left bright and early the next morning. Shortly afterwards, Joseph told his steward to go after them and ask, "Why have you returned evil for good?" Brāļi agri no rīta devās ceļā, bet īsi pēc tam Jāzeps sūta savu kalpu, kas jautā viņiem, kāpēc jūs atmaksājat labu ar ļaunu. The brothers were caught totally unaware and swore they had done nothing wrong. In fact, they said that if you find the goblet with someone, we'll let that person be killed. Brāļi tika zvērēja, ka viņi neko nav ļauna darījuši, un viņi teica, ja kādam šo kausu atradīs viņu maisā, tad lai viņš mirst. Bags were searched, and the goblet was found in Benjamin's bag. Somas tika pārmeklētas, tie maisi tika pārmeklēti, un kausu atradās Benjamina somā. They hastily returned to Egypt to beg for mercy. Viņi ātri atgriezās Ēģiptē, lai lūgtu žēlastību. Joseph offered to let them go if they let Benjamin stay behind to be his slave. Jāzeps teica, ka jūs visi varat iet, tikai Benjaminam ir jāpaliek kā vergam. This time the brothers did the right thing. Un tikai šoreiz brāļi rīkojās pareizi. Judah pleaded for the life of Benjamin, saying that their father would die if Benjamin did not return with them. Jūda iestājās un teica, ka viņš paliks Benjamina vietā par vergu, sakot, ka Jāzeps tēvs neizturēs un nomirsēs skumjām. It was this righteous act that was too much for Joseph. He sent all the Egyptians away and made himself known to his brothers. Šī pareizā rīcība lika Jāzepam atklāties. Viņš aizsūtīja prom visu eģiptiešu un atklāja sevi saviem brāļiem. He forgave their sending him to Egypt, saying God meant it for good. Viņš piedeva viņiem šo viņa sūtīšanu uz Ēģipti, sakot, ka Dievs visu ļauno ir vērsis par labu. Joseph had been sent to Egypt for such a time as this. Jāzeps saprata, ka viņš ir sūtīts uz Ēģipti šī laika dēļ. Pharaoh told Joseph to have his family move to Egypt. The brothers returned with the good news to Jacob, who could hardly wait to pack up and go see his long-lost son. Faraons teica, ka Jāzeps ar savu ģimeni var pārcelties uz Ēģipti. Brāļi atgriezās ar labām ziņām pie Jēkaba, kurš nespēja vien sagaidīt, kad viņš varēs ieraudzīt savu dēlu, pēc kur viņš bija ļoti ilgojies. Jacob and 66 of his descendants moved to Egypt. After Jacob met Joseph, he said, "Now I can die." Jākabs un 66 viņa pēctešu vai radinieki pārcēlās uz Ēģipti. Un pēc tam Jākabs satika Jāzefu, viņš teica, "Tagad es varu mirt." When Joseph was in the pit and the prison, if he could only have guessed what was ahead. Kad Jāzeps atradās gan tajā akā, gan cietumā, viņš pat nevarēja iedomāties, kas viņu gaida. If he could have seen the future, that his brothers' jealousy, Potiphar's wife's false accusations, chief butler's amnesia,
were situations that seemed so out of control that they were the exact circumstances. Ja viņš būtu varējis redzēt viss, kas ar viņu notiks nākotnē, kā viņa brāļi viņu pārdos, kā Potifāra sieva rīkosies pret viņu, kā maizes nesējis, maizes cepējis un vīna pienesējis rīkosies. They were the exact tests that perfectly positioned him to the appointed time from heaven to become the deliverer of Egypt and of the Israelites. Un tas viss kalpoja tam, lai piepildītos Dieva noliktās lietas noliktajā laikā. Tas viss bija no debesīm. Viņš kļuva par atbrīvotāju Ēģiptē un par glābēju savai tautai Izraēlam. After Jacob's death, the brothers were concerned Joseph might now take out his revenge upon them. Pēc tēva Jēkaba nāves brāļi bija tā kā nobijušies, ka Jāzeps varētu viņiem atmaksāt. Joseph reassured them, saying that that was far from the truth. Un Jāzeps viņus mierināja un teica, ka tā nekad nenotiks. He said, what you meant to me for evil, God meant for good. Viņš teica, tas, ko jūs ļaunu darījāt man, Dievs to ir vērsts par labu. So Joseph was taken through all these trials and finally became the second in command in Egypt so that God could use him for such a time as this. Jāzeps tika izvests cauri visiem šiem pārbaudījumiem un beidzot kļuva par otro cilvēku Ēģiptē, tā kā Dievs varēja izmantot viņu priekš šī laika. God used him to save the lives of the children of Israel during time of famine. Dievs izmantoja viņu, lai viņš izglābtu Izraēla bērnus bada laikā. In both Joseph's life and my life are circumstances God works through to prepare us for such a time as this. Gan Jāzeps dzīvē, gan manā dzīvē Dievs strādāja caur apstākļiem, lai sagatavotu man priekš šāda laika. Wherever you are in your life today, remember that God will accomplish his plans and purposes for you. Lai kur tu atrastos šodien kādā dzīves situācijā, atceries, ka Dievs izdarīs visu, lai pabeigtu savu plānu tevī. Don't make it hard like the horse that fights the bit. Neesi kā zirgs, kas cīnās pret iemauktiem. Yield your life to him. Atdod savu dzīvi viņam. He will take you places you've never dreamed of. Un viņš aizvedīs tevi uz tām vietām, par kurām tu pat neesi sapņojis. We have seen that in all of Joseph's interactions in prison, in the palace. Mēs redzējām visu, kā Jāzeps rīkojās gan cietumā, gan pilī. And with his brothers he was meek. Un ko ar pret saviem brāļiem viņš bija lēnprātīgs. Meekness means strength under control. Lēnprātība nozīmē spēks, kurš tiek kontrolēts. Not biting and fighting the bit. Nevis kožot un cīnoties pret laužņiem. God looks for the meek, for it is the meek that will inherit the earth. Dievs meklē lēnprātīgos, jo lēnprātīgi iemantos zemi. Wes is going to give you another example of meekness. Vēs jums stāstīs par kādu lēnprātības paraugu. This is about Joshua and his fight to possess the promised land. Par Jozā un viņa cīņu, kā iemantot apsolīto zemi. He's also going to discuss various types of stones. Viņš arī apskatīs vairāk veidu akmeņus. Stones used as permanent markers. Akmeņi, kuri tiek uzcelti kā pieminekļi. Stones used as instruments of death. Akmeņi, kas ir kā nāves instrumenti. And being used as the chief cornerstone. Un arī kā stūrakmens. Akmens tiek izmantot. It's all yours. Tagad Vess runās. If everyone would turn to Revelation 21 and put a bookmark there. Atrodiet visu lūdzu Atklāsmes grāmatā 21. Nodaļu. We're going to come to that later. Un ielieciet tur kādu grāmatas zīmi, mēs pie tā atgriezīsimies. Uh-huh. Okay.
2,500 years ago. So Isaiah 60. Isaiah 60. Yeah, I'm gonna have you read verse 1-5 in a minute. Mm-hmm. 2,500 years ago. 25 gads atpakaļ. In the great Persian empires. Lielā impērija, Persiešu impērija. The Arabian horses is where today's thoroughbreds came from. Arābiešu zirgi. Thoroughbred? Arabian, Persian horses? Yes. Yanal, racehorses. That's sacīkšu zirgi. Like the Kentucky Derby and things like that. They all go back 2,500 years. Viņi tiek atgriezt 2,500 gads atpakaļ. These horses were trained and they were then called meek. Un šie zirgi tika trenēti un viņus sauca vārdā meek. Instead of a bit in the mouth. Tāpēc, ka viņiem mutē tika ielikts tāds lauznis. These 1,000 pound beasts. Šis 200 tonnu zvērs would respond to a silk thread on the neck. Viņš tā kā sevi ierobežoja ar šo kakla uzmalu. No bit necessary. Un nebija vajadzīga nekāda laužņa vairs viņam. And the Persian Empire conquered most of the known world on meek horses. Un ar šādiem zirgiem, tas meek angliski nozīmē, Latvijas nozīmē lēnprātīgs. Ar šādiem zirgiem impērija iekaroja lielāko daļu zemes. Joshua was such a meek warrior who submitted himself to the Lord. Jozua arī bija lēnprātīgs karavīrs, jo viņš sevi pakļāva tam kungam. I've entitled this message, Everyone Must Get Stoned. Es nosaucu šo vēsti, ka it's about drugs, yes? Yeah. So, ka ikvienam ir jādabū ekstāze. Tas ir tā kā narkotikas, kad lieto, ja? Tāds stāvoklis jādabū. Ekstāze. A play on words. Tas ir vārdu spēle. Our pastor Steve Meeks has a saying. Mūsu mācītājs saka tā. He's been saying it for years. Viņš to saka gadiem ilgi. It's going to get better and better, worse and worse. Būs labāk un labāk, sliktāk un sliktāk. Faster and faster all at the same time. Ātrāk un ātrāk un viss notiks vienlaicīgi. Just look around the world. Jo pastieties apkārt. Nations, government, families. Pastieties uz tautām, valstīm, ģimenēm. In disarray. In disarray. Broken. Un viņas ir salauztas. Is there any hope? Tur nav nekāda cerība. Is there a way out of the chaos? Vai ir kāda izeja no haosa? At the beginning of creation. Radīšanas sākumā. In the midst of chaos and void. Kad bija haoss un nekā nebija. The Lord said, let there be light. Viņš teica, lai top gaisma. Could he be saying it again? Vai to viņš var pateikt vēl vienreiz? Isaiah 60 verse 1-5. Jesaja 61 no 1. Līdz 5. Pantam. Celies, topi apgaismot, jo tava gaisma nāk un tā kunga godība uzlec pār tevi. Tik tiešām tumsība apklāja zemi un dziļākā krēsla tautas, bet pār tevi uzlec kā saultas kungs, un viņa godība parādās pār tevi. Tautas staigās tavā gaismā un tieniņi tai spožumā, kas uzliecas pār tevi. Pacel savas acis un skaties visapkārt, tie visi ir sapulcējušies un nāk pie tevis, tavi dēli nāk no tālienas un tavas meitas uz rokām atnestas. Kad tu to redzēsi, tad tu starosi priekā un tavas sirds iedrabēsies un atvērsies, jo jūras bagātības virziesies šurp pie tevis un tautu mantas ieplūdīs tevī. But when you look at the world and the world systems, Bet kad tu skaties uz pasauli un pasaules sistēmu, the government, the society and the families, valdība, sabiedrība, ģimenes, where is the joy? Kur ir prieks? What does the world offer? Vienīgais, ko pasauli piedāvā, I will break you down. Es tevi salauzīšu. What's mine is mine. Tas, kas ir mans, tas ir mans. And what's yours is mine. Un tas, kas tev pieder, arī ir mans. Those are song lyrics from today. Tā ir tāda dziesma šodien. Sounds just like ancient Egypt. Izklausās pēc senās Ēģiptes. That enslaved the Hebrew people for 430 years. Kura verdzināja ebreju cilvēkus 430 gadus. Or the world offers. Viss, ko pasauli piedāvā. The perfect you that no one can resist. Tu esi perfekts. Just watch the advertising. Un neviens nevar tev pretoties. Skaties tā kā reklāma. We want to be like Venus or Hercules. Mēs varam būt kā Atēna, kā Vēnus.
Venēra, supermodelis mēs varam būt. Professional athletes. Profesionāli sportisti. The right perfumer cologne. Tikai jāuzliek pareizais, pareizā kosmētika un, un jāsaspricē viss kaut kas. The latest fashion of the popular group. Jāuzvāk labākās pēdējās modas apģērba detaļas. These are two extremes that the world offers. Tās ir divas lietas, ekstrēmas lietas, kuras pasauli piedāvā. And they're hidden about Joshua. Un viņi nav dzirdējuši par Jozuā. Is it hard to believe the promises of God? Vai ir viegli ticēt Dieva apsolījumiem? When there's been no hope for generations? Kad tautām nav cerības. When a people has been subservient to another group? Kad cilvēki ir tā kā paverdzināti kādai citai grupai. Or lorded over or broken for hundreds of years? Ja par viņiem valda un viņi ir salausti daudzus gadus. This was the people that Joshua inherited. Tie bija cilvēki, kura Josua iemantoja. After 4+ centuries of slavery in Egypt. Pēc 4.5 gadsimtiem, kad viņi bija kalpojuši kā vergi Ēģiptē. Then 40 additional years in the desert because of unbelief. Tad vēl sāko 40 gadu, kad viņi klīst tuksnesī, tāpēc ka viņiem trūkst ticības. It's time to enter the promised land. Un viņi dodas uz apsolīto zemi. The land that's flowing with milk and honey. Un tā ir zeme, kurā plūst gan piens, gan medus. And giants and fortified cities. Un vēl tur ir milži un nocietinātas pilsētas. But it's time to believe Joshua and Caleb. Bet ir laiks, kad ir jātic Jozuā un Kalebam. We're going to revisit. Mēs why? To... why Joshua? Mēs varam jautāt, kāpēc mums ir jātic Jozuā? What set Joshua apart? Ko tad viņš tādu izdarīja? I mean, it doesn't hurt that your teacher's Moses. You have an advantage. Jā, tev bija tāda priekšrocība, ka tavs skolotājs bija Mozus. The 10 plagues, the Passover. Tā tu redzēji desmit šos pārbaudījumus Ēģiptē. Tu redzēji pasā svētkus. Crossing the Red Sea, the destruction of Moses. Gāji pāri sarkanai jūrai, faraons tika iznīcināts. Water from the rock, manna from heaven. Tad nāca manna no debesīm un ūdens tecēja no klints. Very impressive indeed. Tādas visādas iespaidīgas lietas. But it's not Moses leading. Bet Mozus neiet kopā ar jums. Into the promised land. Šajā apsolītajā zemē. It's Joshua and I want to know why. Un tikai Jozuā un neviens nezin kāpēc. Exodus 33. Otrā Mozus 33. Nodaļa. Verse 7. 7. Pants. Moses took his tent and pitched it outside the camp. Mozus ņēma un uzcēla telti ārpus nometnes. And called it the tabernacle of meeting. Un nosauc to par sanākšanas telti. And it came to pass that everyone who sought the Lord. Un notika, ka ikviens, kas meklēja to kungu, went out to the tabernacle of meeting. Devās uz šo telti. Outside the camp. Bet tas bija ārpus nometnes. So it was whenever Moses went to the tabernacle. Un bija tā, kad jebkurā mirklī, kad Mozus devās uz lūkšanas telti, that all the people arose. Visi cilvēki piecēlās kājās. And each man stood at his tent. Un ikviens vīrs stāvēja telts durvīs. And watched Moses until he had gone into their tabernacle. Un skatījās, kā Mozes dodas uz lūkšanu telti. And it came to pass when Moses entered the tabernacle. Un notika, kad Mozes iegāja lūkšanu teltī. The pillar of cloud descended. Nolaidās mākonis. And stood at the door of the tabernacle. Un stāvēja lūkšanas telts durvīs. And the Lord talked to Moses. Un tas kungs runāja ar Mozu. All the people saw the pillar of cloud. Visi cilvēki redzēja standing mākoni, at the door, kas stāvēja lūkšanas telts durvīs. And all the people rose and worshiped. Un visi cilvēki cēlās un pielūdza. Each man in his door. Katrs cilvēks pie savas telts durvīm. So the Lord spoke to Moses face to face. Un tas kungs runāja ar Mozu seju pret seju. As to a friend. Kā ar savu draugu. And Moses would return to the camp. Un tad Mozus atgriezās nometnē. But. Bet. His servant Joshua, son of Nun. Viņa kalps Jozuā, Nuna dēls. A young man. Jauns cilvēks. Did not depart from the tabernacle. Nedevās prom no lūkšanas telts. Joshua sunk down deep roots. Viņš neatdalījās no, viņam bija dziļas saknes. He was perpetually in the presence of the Lord. Viņš barojās no tā kunga klātbūtnes. This is what Nun means. Un to arī nozīmē šis Nun
Nun is his father's name. Un tas bija viņa tēva vārds. I want to meet Nun in heaven. Es gribēšu Nanu satikt debesīs. Joshua did not depart from the tabernacle. Tad Jozua negāja prom no telts. I suspect there were some face-to-face meetings there. Es varu tikai minēt, bet man liekas, ka tur arī bija šī tikšanās ar Dievu seja sejā. Joshua was made ready. Jozua tika sagatavots. Because he first made time. Jo viņš atdalīja savu laiku. Time for the presence of God and the glory of God. Lai veltītu to Dievu slavai un Dievu godībai. All these miracles that Moses saw. Tad visi tie brīnumi, ko redzēja Mozus. But he still said, Lord, show me your glory. Bet viņš joprojām teica, Dievs, parādi man savu slavu. Now therefore I pray. Tagad es lūdzu. If I have found grace in your sight. Ja es esmu atradis labvēlību tavās acīs. Show me now your way. Parādi man savu ceļu. That I may know you. Lai es tevi varu zināt. That I might find grace in your sight. Un var atrast labvēlību tavās acīs. And consider this nation as your people. Un lai es saprastu, ka šī tauta ir tava ļaudis. What a great prayer. Kāda varena lūkšana. To know God's way. Pazīt Dieva ceļus. To know God. Pazīt Dievu. And to find grace. Un atrast žēlastību. And he said. Un viņš teica. God. Dievs teica. My presence will go with you and I will give you rest. Mana klātbūtne būs ar tevi un es tev došu atpūtu. So Moses says. Un tad Mozus saka. If your presence does not go with us, do not bring us from here. Ja tava klātbūtne nav ar mums, tad neved mūs prom no šīs vietas. Moses knew everything depended upon God's presence. Dievs, Mozus darīja visu, lai nonāktu Dieva klātbūtnē. So the Lord says to Moses. Tāpēc Kungs saka Mozum. I will also do this thing that you have spoken. Es darīšu arī tās lietas, ko tu man esi teicis. For you have found grace in my sight. Jo tu esi atradis labvēlību manās acīs. And I know you by name. Un es zinu tavu vārdu. So Moses said, please show me your glory. Tad Mozus teica, lūdzu, parādi man savu slavu. Moses was utterly dependent upon the glory of God. Mozus bija pilnīgi atkarīgs no Dieva slavas. Then God says, un Dievs saka, I will make my goodness pass before you. Un es likšu manai labvēlībai iet tavā priekšā. And I will proclaim the name of the Lord to you. Un es parādīšu tev tā Kunga vārdu. I will be gracious to whom I will be gracious to. Es būšu tikpat labvēlīgs pret tevi. I will have compassion on whom I will have compassion. Un tam, kam ir jāparāda žēlstība, es parādīšu žēlstību. But he said, bet viņš teica, you cannot see my face, for no man shall see me and live. Tu nedrīkst redzēt manu seju, jo cilvēks, kas redz manu seju, tas vairs nedzīvos. And the Lord says, here is a place by me. Un tas Kungs teica, šeit ir vieta. And you shall stand on a rock. Un tev ir jāpaslēpjas kalnā. So it shall be when my glory passes by. Lai notiek tā, kad mana slava ies tev garām. That I will put you in the cleft of the rock. Tad es aizklāšu to alu. And I will cover you with my hand as I pass. Un es aizklāšu tevi ar savu roku, kad es iešu garām. And when I take my hand away. Un kad es noņemšu savu roku. You shall see my back. Tu redzēsi mani no muguras. But not my face. Bet ne manu seju. Have you found your place? Vai tu esi atradis savu vietu? In the rock. Klintī. That you might find compassion. Lai tu varētu atrast žēlstību. Exodus 34. Otrā Mozus 34. Now the Lord descended in the cloud and stood there with him. Tas Kungs ietērpās mākonī un stāvēja tur. And proclaimed the name of the Lord. Un paziņoja, pasludināja tā Kunga vārdu. And the Lord passed before him and proclaimed. Un tas Kungs gāja viņam pa priekšu un sludināja. The Lord God. Tas Kungs Dievs. Merciful and gracious. Žēlsirdīgs un žēlīgs. Long suffering and abounding in goodness and truth. Kas ilgi panest ciešanas. Keeping mercies for thousands. Un kas dod žēlstību tūkstošiem dzimumu. Forgiving iniquity and transgression and sin. Piedodot pārkāpumus. By no means clearing the guilty. Un nepasludina nevienu par vainīgu. Visiting the iniquity of the fathers to the third and fourth generation. Kas apmeklē tēvus, viņu dēlus, viņu tēvu grēku dēļ. This is the glory that Joshua experienced. Tā bija tā pieredze, ko Jozua piedzīvoja. He knew that love and justice went hand in hand. Viņš zināja, ka mīlestība un tiesa iet roku rokā. He could follow the Lord because he first rested. Viņš varēja sekot Dievam, jo viņš baudīja un atpūtās tajā. Because Joshua experienced God's glory. Tāpēc, ka Jozua piedzīvoja Dieva slavu.
he could lead. Viņš varēja būt par vadītāju. Because he had first stood face to face with grace. Viņš bija skatījis sejā žēlstību. He could march. Un tāpēc viņš varēja soļot. But now it's time for another crossing. Bet tagad ir laiks priekš nākamā krustojuma. Not the Red Sea where the wind came from the east. Nevairs sarkanā jūra, kur vējš nāca no austrumiem. But a crossing caused by obedient feet. Bet tagad ir jāiet ar kājām pāri. Joshua chapter 3. Joshua said to the people. Jozua teica ļaudīm. Attention, listen to what God, your God has to say. Uzmanību, klausieties uz Dievu. Jūsu Dievs saka. This is how you will know that your God is alive among you. Tas ir kā jūs uzzināsiet, ka Dievs ir dzīvs jūsu vidū. He will completely dispose before you. Viņš ies pa priekšu jums. The Canaanites, the Hittites, the Hivites. Un iznīcinās kanāniešus, hitiešus. The Perizzites, the Girgashites, the Amorites. Periziešus, girgaziešus, amoriešus un jebusiešus. And the Jebusites. Un jebusiešus. Look at what's before you. Skaties, kas iet tev priekšā. The chest of the covenant. Šķirsts, the ark of the covenant. Jā, šķirsts, derības šķirsts. Think of it. Padomājiet par the to. The master of the entire earth is passing. Visas zemes ķēniņš and iet. And crossing the Jordan as you watch. Un šķērso Jordānu tavā priekšā. Now 12 men from the tribes of Israel. Tagad 12 vīri no Izraela ciltīm. One man from each tribe. Viens no katras cilts. When the soles of your feet of the priests carrying the ark of the covenant. Kad jūsu pēdas nesot Dievu šķirstu. Master of all the earth touches the Jordan River. Visas zemes ķēniņa šķirstu pieskarsies Jordānas ūdeņiem. The flow will be stopped. Apstāsies upes tecējums. The water coming from upstream will stand up in a heap. Ūdens, kas nāk no augšas ar straumi, tas apstāsies kā liela kaudze. And that's what happened. Un tā arī notika. The people left their tents to cross the Jordan. Cilvēki pameta savus teltis, lai ietu pāri Jordānas upē. Led by the priest. Papriekš gāja priesteri. When the priest got to the Jordan River. Kad priesteri nonāca līdz Jordānas upē. And their feet touched the water edge. Un viņa pēdas pieskārās ūdenim. And then there's this parenthesis. And then there's this parenthesis. Un tad notiek tā. And it says this. Un tiek teicis tā. The Jordan overflows its bank throughout the harvest. Tad, kad ir ražas laiks, tad Jordānas upe pārplūst. The flow of water stopped. Bet ūdens pārstāja tecēt. Tas sakrājās kā lielas tādas čupas. All the way back to a city called Adam. Līdz pat pilsētai, kur tiek saukt par Adamu. The river went dry. Upe palika sausa. All the way to the Dead Sea. Līdz pat nāves jūrai. And the people faced Jericho. Un cilvēki varēja ieraudzīt Jēriku. And there they stood. Un tur viņi stāvēja. The ark of the covenant. Derības šķirsts. Firmly planted on dry ground. Stāvēja uz pilnīgi sausas zemes. In the middle of the Jordan River. Un viņi bija pa vidu Jordānas upei. The whole nation crossed. Kamēr visa Izraēļa tauta pārgāja. Not one wet foot. Un nevienam nebija slapjas kājas. So how do we apply this today? Kā mēs to varam attiecināt uz mūsdienām? Matthew 13 says this. Matēja 13. Nodaļa saka tā. All Jesus did that day was tell stories. Viss, ko Jēzus darīja tajās dienās, viņš stāstīja stāstus. A long storytelling afternoon. Liela stāstīšana, stāstīšana pēcpusdiena. Which fulfilled the prophecy. Un tas piepildīja šo pravietojumu. I will open my mouth and tell stories. Es atvēršu muti un stāstīšu stāstus. I will bring out to the open. Es tās atklāšu. Things hidden since the world's first day. Tās lietas, kas ir apslēptas jau no pasaules sākuma. Jesus dismissed the congregation went into a house. Jēzus atstāja sapulcēšanās vietu un iegāja mājā. And his disciples asked him, explain to us the story of the thistles in the field. Un pienāca mācekļi un jautāja viņam, lūdzu, izskaidro mums stāstu par ērkšķiem un lauku. So he explained, the farmer who sows the seed is the word is the son of man. Un viņš sāka izskaidrot, tas fermers, kas stādīja sēklu, ir Dieva
Dieva the field, dēls. The field is the world. Lauks tā ir pasaule. The pure seeds are the subjects of the kingdom. Īstās sēklas tās attiecās uz valstību. The thistles are the subjects of the devil. Ērkši tie ir Sātana sēkla. The enemy who sows them is the devil. Un tas ienaidnieks, kas tās sēj, ir Sātans. And the harvest is the end of the age. Un ražas laiks ir laika beigas. And the harvest hands are the angels. Un tie, kas savāc ražu, tie ir eņģeļi. I read that. Es to izlasīju. The harvest is the end of the age. Ka raža ir laika beigas. The harvest is the end of the age. Tātad ražas laiks ir laika beigas. God gave this to me when my brother committed suicide. Man Dievs šo rakstvietu iedeva, kad mans brālis izdarīja pašnāvību. What a thing to get. Time for some math. Ko viņš grib pateikt? If A equals B. Tā ka matemātikā, ja A ir B. And B equals C. Un B ir vienāds ar C. Then what is A equal? Tad kam A ir vienāds? C. Ar C. Listen to this. Ieklausies tajā. The Jordan overflows its banks throughout the harvest. Tātad Jordānas ūdens pārplūst ražas laikā. The harvest is the end of the age. Bet ražas laiks ir laika beigas. Therefore, tas nozīmē, the Jordan overflows its banks throughout the end of the age. Tātad Jordānas ūdens pārplūst laika beigās. So what's the Jordan? Kas ir Jordāna? Jordan means descender. Jordāna nozīmē descender. To go down. Nolaisties lejā. To descend. Nolaisties. To go down. Nokāpt. To bring down. Nolikt lejā. To carry down. Nonest lejā. To cast down. Nosviest lejā. To come down. To call down. Nosaukt lejā no debesīm. To hang down. Pakarināt. To let down. Ļaut nokrist. To put down. Nolikt. To run down. Noskriet lejā. To take down. Paņemt lejā. To sink. Noslīgt. To subdue. Pakļauties. Where? Kur? To a lower region. Uz zemāku vietu. To the shore. Uz krastu. To the boundary. Uz robežu. To the enemy. Ienaidniekam. That's what Jordan means. To nozīmē Jordāna. That's what's trying to overflow in the end of this age. Tas ir tā pārplūšana, kas notiks laika beigās. The Jordan wants to take us to the enemy. Jordāna mūs ved pie ienaidnieka. The Jordan is. Jordāna ir. The world system. Pasaules sistēma. And its minions. Un tas nozīmē. Are the ites. Visi tie ieši. Remember those seven ites? Visi tie septiņi ieši. I call them the parasites. Es viņus sauc par the leeches. Periziešiem. Visi tās tauts, kuras beidzās ar amorieši, jo, un visi tie ieši. And for the rest of this story, I'm going to call them the ites. Un visu šo stāstu es viņus saukšu par iešiem. When you look up the ites, they fall into two categories. Ienaidniekiem viņus var sadalīt divās kategorijās. One of them means to break down by violence or confusion. Vien ir jāsalauž ar vardarbību un apmulsumu. Humiliation. Pazemošana. Subjection. Pazemošanās. Vanquish. Iekarošana. Disorder. Nekārtība. To separate. Atdalīt. No wall. Nekādu sienu. To be trodden upon. Uzkāpt ar kājām virsū. To thrash. Sasvaidīt. To trample. Sabradāt. To loathe. Hate. To hate. Ienīst. Ienīst. To be undercut. Nogriezt nost. Temper. Samazināt. Pollute. Piesārņot. That's half of what the ites mean. Tas nozīmē, the other is arrogance. Tie ir tie aiti, un otra daļa no viņiem ir augstprātīgie. They're the life givers. Viņi dod dzīvību. The first woman. Pirmā sieviete. Eve. Ieva. To declare. Paziņot. To show. Parādīt. To have prominence. Būt pārākam. Self boast. Lielīties par sevi. To speak against. Un runāt pretī. That's who the ites are. Tie visi ir tie aiti, kas angliski ieši latviski, ja, kas dzīvo. This is who Joshua overcame.
Tie ir visi tie, kurus Jozuā uzvarēja. And this is who we must overcome. Un visi viņi ir jāuzvar arī tev. Those voices and lies. Tās balsis, tie meli. That tread upon hope. Kas bradā tavu cerību. And try to kill any holy desire. Un mēģina tevi nogludināt jebkādu svētu vēlmi. So what do we do? Ko mums darīt? We follow the lamb, we follow the glory. Mums jāseko Jēram, mums jāseko slavai. Joshua chapter 4. Jozuā 4. Joshua called out 12 men whom he selected from the people of Israel. Jozuā pieaicināja 12 vīrus, kurus paņēma no Izraēla. One from each tribe. Atkal katru no savas cilts. Cross to the middle of the Jordan. Ejiet pāri Jordānas. And take your place vidum. In front of the ark of the covenant. Un nesiet arī derības šķirstu. Each of you heft a stone to your shoulder. Katram ir jāpaņem akmens uz saviem pleciem. A stone for each tribe of the people of Israel. Ka akmeni, kas apliecina katru ciltu Izraēlā. So you'll have something to mark this occasion. Tev ir vajadzīgs kaut kas, lai atzīmētu šo notikumu. When your children ask you. Kad bērni jautās tev. What are these stones? Kas ir šie akmeņi? You'll say. Jūs teiksiet. The flow of the Jordan was stopped in front of the Ark of the Covenant. Jordāns ūdeņi tika apstādināti derības šķirsta priekšā. These stones are a permanent memorial for the people of Israel. Un šie akmeņi ir kā paliekoša piemiņa Izraēļa cilvēkiem. What are your stones of memorial? Vai tavi akmeņi ir piemiņas vieta? What helps you remember your victories over dissent? Kas tev palīdz atcerēties visu tavus uzvaras? Remember David and Goliath. Atcerieties Dāvidu un Goliātu. Goliath 10 feet tall. Goliāts 10 pēdu garš. Every day he mocked the armies of God for 40 days. 40 dienu garumā viņš runā ļaunu uz Dieva armiju. David was about 14. Dāvidam bija aptuveni 14 gadu. Goliath weighed 450 pounds. Bet tas vecs bija garš. 400, almost 500 pounds. Gandrīz 500 māci. He was huge. Nu, milzīgs. David took 5 stones. Dāvids paņēma 5 akmeņus. You know why he took 5 stones? Kāpēc viņš paņēma 5 akmeņus? Because Goliath had 4 brothers. Jo And he said, I come to you brāļi, in the name of the God of angels' armies, tā kunga vārdā, whom you curse and mock. Kuru tu lādē un apmelo. This day, šajā dienā, God is handing you over to me. Dievs nodod man tevi manās rokās. No matter the size of the stone, nav svarīgi, cik liels ir akmens. We have an extraordinary God. Mums ir pārdabisks Dievs. So what are your stones? Kas ir tavi akmeņi? After the crucifixion. Pēc krustā sišanas. All hope and dreams have been shattered. Visi cerības un sapņi ir sabrukuši. After the enemy had attempted to knock over. Kamēr ienaidnieks. Any and all of the stones of memorial. Jo ienaidnieks ir nogāzis visus akmeņus, piemiņas akmeņus. Joseph took the body. Jozefs paņēma ķermeni. Wrapped in clean linens. Ietin tīros lina audeklos. Put it in his own tomb. Ielika pats savā kapā. A new tomb recently cut out of rock. Un kas bija nesen izcirsts in a large stone rolled across un the lielu, entrance. Lielu akmeni novēla šim kapam priekšā. But suddenly the earth reeled. Bet pēkšņi zeme sakustējās. And rocked under the feet of God's angel. Un tur sēdēja eņģels, kas bija novēlis akmeni, kurš bija nonācis no debesīm. Came right up where they were standing. Viņš bija tur, kur viņš stāvēja. And the angel rolled back the stone and sat on it. Un atvēlis akmeni no kapa, eņģels apsēdās uz tā. Shafts of light shining. Spīdēja gaisma. His garments shimmering snow white. Viņa drēbes smirdzēja sniega baltumā. White like the citadel, remember? Un tur sēdēja kāds. The guards at the tomb were scared to death. Sēdēja kādi sargi, kuri bija pārbijušies līdz nāvei. They couldn't move. Viņi nevarēja pakustēties. The resurrection. Tā bija augšām celšanās. Slain from the foundation of the world. Nokauts pirms pasaules radīšanas. Before Adam. Pirms Ādama. Remember the Jordan. Atceries Jordānu. It piled up in a heap all the way back to Adam. Kas šī Jordāna sacēlās ūdens tādā kaudzē pie pilsētas saukt Adama. Not even death can destroy. Ka pat nāve nevarēja iznīcināt.
God always has a voice. Dievam vienmēr ir balss. His voice to fight the enemy. Viņa balss uzvar ienaidnieku. Whether it's Esther or Mordecai. Vai tas ir Ester vai Mardehais? Joseph or Daniel? Jāzefs vai Daniels? John the Baptist? Jānis Kristītājs. Jesus? Jēzus. Stephen? Stefans. Or new generation church. Vai jaunās paudzes draudz. Love always has a voice. Mīlestībai vienmēr ir balss. Even in death. Pat nāvē. Stephen. Stefans. And you continue so bullheaded. Un tu vēl turpini ietiepīgais. Calluses on your heart. Your heart is hard. Tavs sirds ir cieta. Flaps on your ears. Tev uz ausīm ir aizbāžņi. Ignoring the Holy Spirit. Tu ignorē Svēto Garu. Just like your ancestors. Tāpat kā tavi priekšteči. Was there ever a prophet who didn't receive the same treatment? Vai pret pravieti neizturas vienādi? Your ancestors killed anyone who dared talk about the coming just one. Tavi priekšteči nogalināja visus, kas pat iedrošinājās runāt par to, ka nāks viens. They went wild. Un viņi palika traki. A rioting mob. Viņi sāka sacelties. But Stephen, full of the Holy Spirit, hardly noticed. Bet Stefans, pilns Svētā Gara. He only had eyes for God. Pacēla acis uz Dievu. Whom he saw in glory with Jesus. Viņš redzēja viņu slavā kopā ar Jēzu. Standing at his side. Un Jēzus stāvēja pie viņa sāniem. Oh, I see heaven wide open and the Son of Man standing at God's side. O, es redzu debesis atvērts un Dieva dēls stāv pie Dieva sāniem. Yelling and hissing, the mob stampeded Stephen. Viņi kliedza un bļāva un And they killed him with Un nomētāja Stefanu ar stones. Akmeņiem. The ringleader Un tas vadītājs took off their coats, tie, kas nomētāja ar akmeņiem, novilka savus mēteļus and gave them to Saul. Un iedeva tās Saulam. Saul of Tarsus. Sauls, kas nāca no Tarsus. As the rocks rained down, kad akmeņi Stephen prayed, krit uz viņu, viņš lūdzās. Lord Stefans, Jesus, take my life. Kungs Jēzu, paņem man dzīvi. And do not hold this sin against them. Un nepielīdzin viņiem viņu grēkus. And he died. Un viņš nomira. And Saul was right there congratulating. Un Sauls tur stāvēja un viņš visu to atbalstīja. All the killers. Visus šos slepkavus. Now Saul goes wild. Un tagad Sauls paliek traks. Devastating the church. Viņš iznīcina draudzes. Entering house after house after house. Māja pēc mājas pēc mājas. Dragging men and women off to jail. Viņš veda viņus uz cietumiem. The Jordan was overflowing. Jordāna pārplūst. But they cross to the other side. Bet viņi iet pāri uz otro pusi. How? Kā? Forced to leave their home, the followers of Jesus became missionaries. Spiesti atstāt savas mājas, viņi kaili dodas kā misionāri. Wherever they were scattered, lai kur viņi tika izkaisīti, they preached Jesus. Viņi sludināja par Jēzu. Saul. Sauls. Means to argue, defend, and to accuse. Sauls nozīmē strīdēties, aizstāvēt sevi un apsūdzēt. But love sees through even those. Bet Dieva mīlestība redz cauri. Who want to beat down? Kas grib nomākt? Cause disorder? Izraisīt nekārtības. Separate? Atdalīt. Trample? Samīdīt. Undercut? Nogriezt. Confuse and cause anguish. Radīt sajukumu. Those are all ites. Tie visi ir tie ieši. But God comes to destroy the ites. Bet Dievs nāk, lai iznīcinātu And do it iešus. Through who? Un caur ko viņš to dara? Do it through us. Caur mums. So what does Jesus do? Un ko Jēzus dara? He knocks Saul off his donkey. Viņš nogāž Saulu no savu ēzeļa. Love does that. Mīlestība tā dara. Jesus will knock us. Jēzus nogāzīs mūs. Off any stubborn thing. No jebkādas ietiepīgas lietas. That we cling to. Uz kuru mēs turamies. That is bent on destroying his church. Un kas ir domāts iznīcināt viņa draudzi. Saul gets to descend. Sauls viņš nokrīt smiltīs. Into darkness for 3 days. Un viņam ir tums 3 dienas. He gets to see himself for who he is. Viņš skatās sevī, lai ieraudzītu, kas viņš ir. An enemy. Ienaidnieks. But into chaos light. Bet tā haosa gaisma. Our gift from Stephen is Paul the Apostle. Mūsu dāvana, kas nāk no Stefana, ir Pāvils, mūsu apostols. That was Saul's other name.
Tas ir Saulam otrais vārds. Paul means to quit, to desist and come to the end of yourself. Pauls nozīmē nomierināties un nonākt tā pie sevis. Lai miers ienākt sevī. Paul becomes the apostle of love. Viņš kļūst par mīlestības apustulu. From the old man to the new man. Viņš kļūst no vecā cilvēka par jaunu cilvēku. From pride to humility. No lepnuma uz pazemību. From descending. No nokāpšanas. To being seated with Christ in the heavenly places. Lai būtu uznests augšā, sēdēt pie Kristus debesīs. To become part of the bride. Lai kļūtu par daļu no līgavas. Revelation chapter 21. Atklāsmes 21. Read with her in your Bible. Tad varat atvērt Bībeli. My favorite stones. Tie ir mani mīļākie akmeņi. Es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi, jo pirmā debesis un pirmā zeme bija zudusi, un jūras vairs nav, un es redzēju svēto pilsētu, jauno Jeruzalem, nokāpjam no debesīm no Dieva, sagatavot kā savam vīram graznot līgavu. Un es dzirdēju stipru balsi no troņa sakām, redz Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Viņš mājos viņu vidū, un tie būs viņa ļaudis, un Dievs pats būs ar viņiem. Viņš nožāvēs visas asaras no viņa acīm. Nāves vairs nebūs, nec bēdu, nec vaidu, nec sāpju vairs nebūs. Jo kas ir bijis, ir pagājis. Tas, kas sēdēja goda krēslā, teica, redzi, visu es daru jaunu. Tad viņš teica, raksti, jo šie vārdi ir uzticami un patiesi. Un viņš man sacīja, ir noticis. Es esmu alfa un omega, sākums un gals. Es došu izslāpušiem bez maksas no dzīvības ūdens avota, kas uzvar, tas to iemantos. Un es būšu viņu dievs, un viņš būs mans dēls. Bet bailīgajiem, neticīgajiem, apgānītājiem, slepkavām, netikļiem, burviem, elpu kalpiem un visiem melkuļiem būs sava daļa degošā sēra uguns jūrā. Tā ir otrā nāve. Tad atnāca viens no septiņiem eņģeļiem, kuriem bija septiņi kausi, pildīti ar septiņām pēdējām mocībām. Runāja ar mani un sacīja, nāc, es tev rādīšu līgavu, Jēra sievu. Viņš mani aiznesa garā uz lielu, augstu kalnu un rādīja man svēto pilsētu Jeruzalem nokāpjam no debesīm no Dieva. Tā bija dievišķā godībā. Tās spožums bija kā visdārgākā akmens spožums, kā kristāla dzidras jaspits. Tas bija liels augsts mūris ar 12 vārtiem un uz vārtiem 12 eņģeļu. Tur bija uzrakstīti 12 vārdi, tie ir Izraela 12 cilšu vārdi. Trīs vārti uz austrumiem, trīs uz ziemeļiem, trīs uz dienvidiem un trīs uz rietumiem. Pilsētas mūrim pamatā bija 12 akmeņi un uz tiem rakstīti 12 vārdi. Jēra 12 apustuļu vārdi. Tam, kas ar mani runāja, bija mērkoks, zelta niedre, pilsētas, tās vārtu un mūru mērīšanai. Pilsēta celta četrstūrī, tikpat gara, cik plata. Viņš mērīja pilsētu ar niedri. Tur bija 12 tūkstoši stadiju, tās garums, platums un augstums bija vienādi. Tad viņš mērīja tās mūri, 144 olektis pēc cilvēku mēra, kas ir eņģeļu mērs. Tās mūris bija celts no jaspida. Un pilsēta bija no tīras zelta, līdzīgi skaidram stiklam. Pilsētas mūra pamata bija rotāta ar dažādiem dārgakmeņiem. Pirmais pamatakmens bija jaspits, otrs safīrs, trešais chalcedons, ceturtais smaragds, piektais sardoniks, sestais sardīs, septītais hrizolīts, astotais berils, devītais topās, desmitais hrisoprass, 11. hiacins, 12. ametists, 12 vārti bija 12 pērles, katri vārti bija darināti no vienas pašas pērles, un pilsētas iela bija tīrais zelts, kā caurspīdīgs stikls. Templis tur neredzēju, jo viņas templis ir kungs, dievs, visu valdītājs un jērs. Pilsētai saules un mēnesis gaismu nevajag, jo dievs spožums to apgaismo, un viņas gaisma ir jērs. Tautas staigās viņas gaismā, un visas zemes ķēniņa nesīs turp savu greznumu. Viņas vārtus dienā nekad neaizslēgs, jo nakts tur nav. Viņā sanesīs tautu greznumus un dārgumus.
Ne mūžam tur nekas neies, kas nesvēts, un neviens, kas dara negantību un melo, bet vienīgi tie, kas rakstīti Jēra dzīvības grāmatā. This would be us. Tie būsim mēs. This is who we are. Tie arī mēs esam. This is who we're becoming. Tas ir tas, par ko mēs kļūstam. Justified, sanctified, glorified. Taisnoti, šķīstīti, slavā ietīti. 1 Peter 2. 1. Pēter 2. Welcome to the living stone, the source of life. Nāciet pie dzīvā akmens. The workmen took one look and threw it out. Ko cilvēki ir atmetuši. But God set it in the place of honor. Bet Dievs ir nolicis godu vietā. Present yourself. Prezentējiet sevi kā as building stones. Kā ceļamos akmeņus. For the construction of a sanctuary. Kā kas domāts tempļa celšanai. Vibrant with life. Pilni ar dzīvību. In which you'll serve as holy priest. Un tur jūs kalposiet kā svētie priesteri. Offering Christ approved lives up to God. Ziedojiet Kristum savas dzīves. Look, I'm setting a stone in Zion. Redzi, es lieku akmeni Cijānā. A cornerstone in the place of honor. Stūrakmeni, kas ir godam. Whoever trusts in this stone is fashioned. Kas uz šo akmeni. A foundation who will never lose a regret. Cels savu pamatu, tas nekad to nenožēlos. He's a stone to be proud of. Viņš ir akmens, par kur mums jābūt lepniem. But for those who fail to trust. Bet tiem, kuri nepaklaus. The stone the workmen threw out. Tas ir akmens, kas tiek izmests ārā. Is now the chief cornerstone. Bet tas ir galvenais stūrakmens. For the untrusting. Tiem, kas neuztic. It's a stone to trip over. Tas ir akmens, uz kura krist. A boulder. Un kā a boulder, a large rock. Jā, liels akmens. Blocking the way. Kas aizšķērso ceļu. Friends. Draugi. This world. Šī pasauli. The Jordan. Jordāna. It's not your home. Nav jūsu mājas. So don't make yourself cozy in it. Tāpēc neiejūtaties ērti tajā. Don't indulge your ego. Nelutiniet savu ego. At the expense of your soul. Maksājot par to ar savu dvēseli. Live an exemplary life. Dzīvojiet paraugu dzīvi. Among the people. Starp cilvēkiem. So that your actions will refute their prejudices. Tā lai jūsu darbi būtu pretēji viņu bezdievībai. In the midst of our deepest agonies. Un tad, kad mums ir visdziļākās problēmas. In the midst of feeling like we're being washed away by the flood. Un kad mums šķiet, ka mūs aizskalos prom ar straumēm. The baptism. Nāk kristība. Jesus came from Galilee to the Jordan to be baptized by John. Jēzus nāca no Galilejas uz Jordānu, lai tiktu kristīts. And as soon as Jesus was baptized. Un tikko Jēzus tika kristīts. He went up out of the water. Viņš iznāca no ūdens. At that moment heaven was torn open. Un tajā mirklī debesis atvērās. And he saw the Spirit of God. Un viņš redzēja Dievu garu. Descend like a dove. Kurš nolaidās kā lighting on him. Kā balodis. And a voice from heaven said. Un balss no debesīm teica. This is my son. Tas ir mans dēls. Whom I love. Kuru es mīlu. Whom I am well pleased. Un kurā piepildās man labvēlība. Jesus will rip through anything. Jēzus izies cauri jebkam. And any height. Un visiem iešiem. To bring you his love. Lai atnest tev savu mīlestību. So we follow the Lord. Ja mēs sekojam kungam. The stones will serve as a reminder to you. Tad akmeņi mums kalpos kā piemiņas vietas. And so God asks the same question he asked Peter. Un viņš jautā, Dievs jautā to pašu jautājumu, ko viņš jautāja Pēterim. He says, who do you, he asks us, who do you say that I am? Viņš prasīja viņam, and ko Simon, tu saki, es esmu? Simon. Un Simons. Which means shifting sand. Kas ir tāds kustīgs akmens tulkojumā. Says you are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Tu esi Kristus, divā Dieva dēls. And Jesus says. Un Jēzus saka. You didn't come to this conclusion by yourself. Tu nenonāci pie šī sprieduma pats. It was revealed to you by the Spirit. To tev atklāja gars. And thus you are Peter the rock. Un tagad tu esi Pēters. And this is upon the rock I will build my church. Un tas ir akmens, uz kā es celšu savu draudzi. A church so expansive. Draudze. A church so huge. Ir daudzs liels, dārgs, with liels, energy. Ar enerģiju. That the gates of hell will not prevail. Un Elis vārti neuzvarēs.
heaven on earth. Debesis uz zemes. We no longer descend into the depths of depression. Mēs vairs nekāpsim lejā depresijas bedrē. We ascend into the glory and the presence of God. Mēs kāpsim augšā pie Dieva klātbūtnes un slavas. We no longer live at a lower region next to the boundary. Mēs vairs nedzīvosim kaut kādā zemā līmenī pie robežas. Near the enemy. Pie ienaidnieka. But because we are raised with Christ. Bet tāpēc, ka esam augšām celti ar Kristu. We seek those things which are above. Mēs skatāmies uz lietām, kuras ir augšā. Where Christ is. Kur Kristus ir. Sitting at the right hand of God. Sēžot pie Dieva labās rokas. We set our mind on things above. Mēs domājam par lietām, kas ir augšā. Not upon things of the earth. Nevis zemes lietām. For we died. Jo mēs nomirām. And our life is hidden with Christ in God. Un mūsu dzīve ir paslēpta Kristu. When Christ, who is your life, appears. Kristu mūsu dzīvi parādās. Then we will also appear with him. Mēs arī parādīsimies kopā ar viņu. In glory. Slavā. In your hearts. Jūsu sirdīs. Pray this with me. Lūdziet kopā ar mani. Fire of the living God. Dzīvā Dieva uguns. Fire from the throne of heaven. Uguns no Dieva troņa. Fire from the lamb that was slain. Uguns, kas nāk no jēra, kurš nokauts. Fire that destroys all shame and blame. Uguns, kas iznīcina visu kaunu un negodu. Come burn in me. Nāc un dedz manī. Father, we boldly come to grace. Tavs, mēs drosmīgi nākam pie žēlastības. To boldly seek your face. Drosmīgi meklējam tavu seju. To boldly lay aside sin. Drosmīgi noliekam malā grēku. The lies. Melus. The need to win. Vēlmi uzvarēt. The desire to manipulate. Vēlmi manipulēt. Or give up. Vai padoties. We leave the envy and strife. Mēs atstājam ienaidu un cīņas. And you make us clean. Un tu mūs attīri. More of you, Lord. Lai nāk vairāk tevis, Kungs. Your love. Tavs mīlestības. Your power. Tava spēka. Your sound and stable mind. Tavs pareizais un skaidrais prāts. The mind of Christ that frees. Kristus prāts, kas atbrīvo. Freezes from the lie. Kas atbrīvo mūs no mela. The lie to go alone or live alone. Meliem, kas liek mums būt vienatnē un dzīvot vieniem. Mēs neesam vieni. For we have been joined to you. Mēs esam savienoti ar tevi. On your throne. Tavā tronī. Without measure. Bez mēra. You have released your spirit. Tu esi devis savu garu. Your spirit that destroys every haunt. Savu garu, kas iznīcina jebkādu midzeni. And blots out every sin. Un iznīcina jebkādu grēku. Fire of God flow. Plūsta Dieva uguns. River of God flow. Plūsta Dieva upe. Your goodness and mercy have pursued us. Tava labestība un žēlastība mums seko. Captured our hearts. Pārņem mūsu sirdis. And flooded our affections. Un pārpildin mūs ar mīlestību. Now pray with me out loud. Un tagad skaļi lūdziet kopā ar mani. I pray, dear Lord. Es lūdzu Tevi, Kungs. O lover of my soul. Mans dvēseles mīlētāji. That you, Lord. Lai tu, Kungs, God of grace and hope, žēlastības un cerības Dievs, would be birthed in me, atdzimsti manī, be at home in me, esi mājās manī, alive in me, atdzīvojies manī, moving freely in me, kusties brīvi manī, having your way in me, lai tev ir ceļš manī, your way, tavs ceļš, your beauty, tavs skaistums, your majesty, tava varenība, your friendship, tava draudzība, your love, tava mīlestība, all consuming fire, visu apvirjošais uguns, burn in me, dedz manī, amazing grace, brīnišķīgā žēlastība, burn in me, dedz manī, face to face, seju pret seju, love and glory of God, Dieva mīlestībai un slavai, burn in me, dedz manī, amen, amen. Now I proclaim over you, un tagad es pasludinu pār jums. I thank you, Father. Es pateicos tev, Tēvs. That it is your fire. Ka tas ir tavs uguns. That sculpts and assembles. Kas veido un puts together. Saliek kopā. These precious stones. Šos brīnišķīgos akmeņus. And I am looking at. Un es skatos uz tiem. Oh, so precious stones. Ka tie ir tik dārgi akmeņi. Living stones. Dzīvi akmeņi. Radiant stones. Mirdzošā akmeņa. The most costly of gems. Visdārgākie dārgakmeņi. Purchased with the blood of the lamb. Kas ir par kuriem ir samaksāts ar jēra asinīm. I need two men to come forward. Un divi vīrieši iznāciet priekšā. I need two men to come forward.
both of you grab one of those flags and come over here, please. Divi vīrieši, paņemiet tos karogus un atnāciet šeit. Two men. Divi vīrieši. Don't leave it to the women. Neatstājiet the women karogus, are tired sievietēm. Of doing it alone. Sievietes. You go to any church, any prayer meeting, and it's about 75% women. Un visur, kur mēs dodamies, ir 75% sievietes. Men, we got some catching up to do. Un vīriešiem ir jāpanāk sievietes skaita ziņā. When I had the flag earlier, the Kad Lord showed me something. Šo karogu, Dievs man kaut ko and parādīja. Told me to have something done. Un viņš man kaut ko teica izdarīt. Cool. Come over here on this side. Forši šeit nāc šitien te. Scripture says this. Raksts saka tā. That everywhere the soles of our feet go, visur, kur mēs spersim savus pēdas, is our inheritance. Tas pieder mums. When the pilgrims came to America 1600s, kad 6000 gads atpakaļ, 600 gads atpakaļ pirmie, they took a cross, pirmie, kas ieradās Amerikā, and they staked it into the ground, cilvēki, viņi paņēma krustu, and said, Lord, un iedūra zemē, un teica, this kungs, nation šī tauta is yours. Ir tava. So first, tad vispirms, the flag of Ventspil, Ventspils, hold it up, karogs, and when it hits the ground, I want to hear it. Bam! Lord Jesus, Lord, pray it, you pray. Lord Jesus, Kungs Jēzu, we claim mēs pasludinām, and we stake un mēs this city apliecinām šo pilsētu for your glory. Priekš tavas slavas. It is yours, tā ir tava. By the blood of the Lamb. Jēzus asinīs. Lord Jesus, Kungs Jēzu, we thank you mēs pateicamies, that we're not a doormat, but a doorway. And mēs, we claim this nation mēs pasludinām šo for the glory tautu. Of God. Priekš Dievs slavas. Lord Jesus, Kungs Jēzu, I thank you es pateicos, that you have yoked our countries, Latvia and the United States of America, un Amerika, together, ir kopā. And we're two coming to agreement, un ja divi ir vienojušies, it shall be established. Tad tas notiks. So we thank you, Father, mēs pateicamies, that your glory will spread, slava, that we will cross the Jordan, ka mēs pāriesim pāri Jordānai, that the descender and the hater, un visi tie, kas tur, leaves when we step into the river, visi tie, kas ir nostiprinājušies pāri upei. Because your word says we are priests of the Most High God. Tiks iznīcināt, bet mēs esam tā kunga priestē. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Amen. Amen. Ai, ai, ai. The world has a saying. Whatever pasaulē, will be, will be. Pasaulē ir teiciens, kam jānotiek, tas notiks. Not meant to be. Bet tā tam nav jābūt. It's not in the cards. Tas nav tā. It's up to fate. Tas nav liktens. Tas ir liktens. But God says it's faith, not fate. Bet Dievs saka, ticībai and destiny, ir nākotne. And destiny, un liktens. Destiny is not going with the flow. Un liktens netiks aizskalots prom. But crossing the river. Bet pāries pāri upei. And tomorrow. Un rīt. Evelyn. Evelyn is going to proclaim. Pasludinās. Your destiny. Tavu likteni. Amen. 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 This is not my time to speak. Nav šobrīd man paredzēts laiks runāt. But I must tell you that as I prayed for this conference, kad es lūdzu par šo konferenci, I prayed, Lord, give us Ventspils. Es teicu tā, Dievs dod give mums Ventspils. Dod mums Ventspili. Dod mums Ventspili. Starting you. Starting me. Give us Ventspils. Dod mums Ventspili. And then the Lord said, is it too small of a thing for me to say Ventspils? Give us Latvia. Viņš saka, tā ir pārāk mazā vieta. Viņš saka, dod mums Latviju. Give us Latvija. Dod mums Latviju. Dod mums Latvija. Latvija, for you. Latvija tev, Kungs. Ventspils tev, Latvija. Latvija for you. Ventspils for you. Latvija for you. Me, Lord, give es me for man. You. And man. Go to Ventspils. Un ej uz Ventspils. Un uz Latviju. God bless you. Dievs lai svētī tev. You. As he uses you, kad viņš tev izmanto Latvijā. Priekš Latvijas. So I'm going to give you this word again that the Lord gave me earlier. I think it really applies now. Atkal tas vārds, viņš saka, ko Dievs iedeva man satiet. This church. Šī draudze. Will take the gospel of Christ into Ventspils. Nesīs vēsti Ventspilī.
through Latvia. Un tad uz Latviju. Latvia will be the doorway. Latvija būs kā durvis. Into the former Soviet Union. Uz agrāko Padomju Savienību. What the enemy meant for evil, God will take and use for his glory. Un ko ienaidnieks bija paredzējis ļaunumam, tas tiks pārvērsts priekš Dieva slavas. Ventspils is a city of light. Ventspils ir gaismas pilsēta. It will be a city where God's presence will be stronger than the light of the sun. Kur Dieva klātbūtne būs stiprāka par saules gaismu. Don't get weary. Nepagursti. Pray for strength when you do. Lūdz, lai Dievs tev dod spēku to izdarīt. I will send workers into the field to bring in the harvest. Es sūtīšu strādniekus traujā. Look, the fields are already white. Un redziet, lauki jau ir gatavi. Wake up and stand up. Pamostaties un stāviet. I am coming in great power. Es nāku lielā spēkā. For I am a mighty God. Es esmu varens Dievs. And mighty to save. Un spējīgs glābt. God, I pray that you will give each person in this room a es divine Dievs, appointment. Lai tu dod katam dievišķu that they will have a divine appointment to speak your name to someone they know. Lai viņi varētu runāt tavu vārdu kādam, kur viņi pazīst. That they will not be sloths anymore, but they will wake up and stand up and get up. Lai viņi nebūtu sliņķi, bet lai viņi celtos un ietu. And they will take the gospel of Jesus Christ not only into this city, but through this nation. Es paņēmšu Dievu vārdu ne priekš šīs pilsētas vien, bet priekš šīs tautas. And I prophesy to you just as Esther saved her nation. Un es pasludinu, kā Estera teica par savu tautu. Un tas aiznes tālāk pasaulē, ka šī tauta, šī pilsēta is going to take the world for Christ. Nesīs pasauli Kristum. This city might be small. Varbūt šī pilsēta ir maza. But I'm small and I'm dynamite. Es esmu maziņa arī patauka, man better nobody mess with me. Un neviens man nevar sabradāt. And nobody gonna mess with you. Un arī tevi nevar. And I cancel every assignment that's been cast into this church. Un es salaužu jebkādu lāstu, kas ir izteicis par šo draudzi. I cast every assignment that's been assigned to this visu, church. Viss, kas ir pret šo draudzi, to destroy sazvērēt, marriages. Sazvērstības to bring draudz. Economic failure. Lai būtu kaut kāds ekonomisks trūkums. To bring sickness and debilitating disease. Kaut kādas slimības vai neārstējums slimības. I say you have no authority here. Es tavā autoritātē to saku. This church belongs to Jesus Christ. Šī draudze pieder Jēzum Kristum. This church belongs to Jesus Christ. And ain't nobody gonna mess with you. Un neviens nevar tevi izmēcināt. In Jesus name, amen and amen. Amen. Es gribētu palūkt tagad Anatolija ar Daigu. Jūs stāviet tagad, ja, nu, kā tu var noturēt, es zinu. Manā šo tagad Anatolijas Daigu. Noturēt tagad Latvijas hīnu. Mūsu Latviju.
fantazija, kur Latviju delidziet, laid mūs tur laimē diet, mūs Latvijā. Latvijas šo ceļu. Kungs, es Tev pateicos, ka Tu mūs kristi arī Jordānā šai pasaulē. Lai mēs celtos augšā, mums ir jādod sevi šai Jordānai. Mums ir jādod sevi šai pasaulē. Lai mēs celtos augšā kopā ar Kristu, jo Viņš atdeva sevi šai pasaulē. Viņš atdeva sevi tai zemē, kurā Viņš bija piedzimis. Viņš atdeva sevi tai tautai, kurā Viņš dzīvoja. Mēs Tev pateicamies, Kungs, mēs Tev slavējam par šīm atklāsmēm, ko šodien nesi. Es Tev pateicos, Kungs, ka mēs esam īpaša Dieva izredzēta tauta, kā jebkura tauta, kas tic Tev. Kas paklausa Tev, kas dara Tavus darbus, kungs, es Tev pateicu, es Tev slavēju. Es Tev slavēšu šodien Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai atnāk mūsu dzīvē, kungs, šī atmoda, šī drosme celties un iet un darīt, kungs, Tavus darbus. Es Tev pateicu, es Tās par šīm dienām, par šīm atklāsmēm, par to, ko Tu mums esi sagatavojis to šīm māsām un brāļām, ka Tu esi atvedis šeit. Jā, Tās, mēs ceļamies augšā. Jā, mūsu ir maz, bet Tu vari no maza mākonīša, ka Elijam parādīt, ka būs lieli lieti. Šis mazais mākonīts ir šie vārdi, ir šīs izjūtas, ir šie karogi, ir šī ziņa. Par visu pasauli Tu paaugstināts pāri visiem dieviem. Tavs vārds ir godā cels par visu pasauli Tu paaugstināts pāri visiem dieviem. Tevi godinām, Tevi godinām.
godā celts par visu pasauli. Tu paaugstinās pāri visiem dieviem. Tavs vārds ir godā celts par visu pasauli. Tu paaugstinās pāri visiem būtu īstā reize tagad, kad mēs atnes ziedojam. Ar savu aicinājumu. Par to, lai mēs trāpam mērķi. Lai mēs redzam savas dzīves beigās pateikt, viss ir piepildīts. Tāpēc es centos, es gāju, kā varēju. Es centos meklēt šos ceļus, es centos būt šai zemē par svētību. Ne tikai, lai mans nams būs pilns, ne tikai tam dēļ, lai tu manu namu svētītu, bet lai es svētītu šo tautu. Es svētīju to zemi, kur es esmu zimis. Es nu pat biju apsveikt savu draudzinu 55 gadu jubilejā. Viņa ir mans garīgais bērns. Un mēs tagad tur sēdējām visi tie cilvēki, kas kādreiz sākām šo ticības dzīvi 90. Gados. Un atcerējāmies, kāda dažāda brīnuma un zīmes un kā tas viss notikās. Kā mēs stundām, kā šī sieviete teica, ja tu stundām nebūtu, ar mani runājušies pa telefonu, es būtu izdarījuši jau pašnāvību. Man nebūtu šodien meitas. Es šodien nebūtu dzīva vispār. Blakām sēdēja vēl mani draugi, ar kuriem es kopā strādāju. Kuriem es runāju evaņģēliju un šodien kalpoju dzīvības avotā. Tas ir brīnišķīgi, ka tu aizvei un tu redzi dzīvi akmeņi. Dzīvi akmeņi. Viņi runā, viņi dzīvo, un viņiem jau ir daudz dažādu šo cilvēku, kas apkārt viņiem radušies. Es esmu tik brīnišķīgi. Romās Dievs, mēs Tev pateicamies. Mēs dzīvojam īpašā laikā. Neskaties, ka mēs šodien esam maz. Zini, kad es lūdzu par šo konferenci, kad es domāju par šo konferenci, man vienu dienu Dievs parādīja rakstvietu. Tagad vairs nepateikšu, tagad varbūt kāds labāk zinās, bet neatceros vairs kurā vietā. Bet tas ir evaņģēlijs. Jūs atpazīsiet, ka es pateikšu. Uz dzīrēm bija aicināti daudzi, ja? Bet nevienam nebija laika. Nebija laika nevienam. Visiem bija tik daudz darīšana. Nebija laika atnākt uz šiem dzīrēm. Un tad šis dzīru saimnieks teica, ejiet un meklējiet tos, kas ir pievārtie, kas varbūt nav tik... Tas ir pamesti, kas
visādi šie cilvēki dažādi jūtas, varbūt nepilnvērtīgi, varbūt viņam liekas, mēs esam kā tādi Dāvidi, kas kaut kur kaut ko gana, mums ir tikai 5 atmaņa, mums ir tikai linga rokās un priekšā stāv Goliāti. Un ir kādi, kas ir, nezinu, kādi karavīri, kas ir spēcīgi, kas visu varētu, bet viņi nenostājušies vietās. Viņu nav tur. Un Dievs ir aicinājis tevi. Un es gribētu, lai tu apzinies, ja tu šodien esi šeit, tas, ko tu šeit dzirdi, tas ir attiecinājums tieši uz tavu likteni. Šodien pat varbūt nevajadzētu domāt tā, nu redz, tas tur tas un tas varēja atnākt, viņam būtu laba šī konference. Bet domā par sevi. Šodien domā par sevi un savu dzīvi, savu aicinājumu. Today you think about yourself. Ne par citiem. Don't think about others. Tu esi šis mazais mākonīts savā dzimtā. You are this small cloud among your relatives. Tu esi šis mazais mākonīts. As this small cloud in your working place, in your city. Dievs grib izlieties ar mums. God wants to pour out through us. Un lai viņš izlietos, mums jātver mute. Jātver mute. Kas sāk runāt? And for God to pour out through us, we need to open our mouth. Un es tagad būdam šajā dzimšanas dienā. And I was on this birthday, on the celebration. Es skatījos apkārt. I was looking around. Un tur apkārt galdām sēdēja patiešām cilvēki, kuros es esmu ielikusi daļu savas dzīves. And at this table were sitting people into which I have put part of my life. Mēs nekalpojam vairāk kopā. We don't serve anymore together. Bet viņi ir. But these people are still there. They serve. Un es domāju, ja man ir patīkami sēdēt pie šī galda. If I have pleasure to be at this table. Cik vairāk Dievam būs patīkami, ka mēs visi satiksimies. How much more God will have pleasure when we all meet. Jo viņš pie visiem ir strādājis caur cilvēku vienkārši. Because he has worked through men at each of us. Godīgi sakot, man šī, es iepriecināju atkal savu māsu, bet arī manī atnāca prieks. I sort of went to say greetings, greet my sister in Christ, but it brought also joy into me. Kaut kā sasaucoties ar visu to, ko mēs šeit runājam šajā konferencē. And it comes together with all the themes that we are discussing in this conference. Man tas lika domāt. It made me think. Vai meditēt. Or meditate. Par Dieva lietām. About God's work, about God's things. Tur ir sakot tāda atmosfēra, ka negribas tā kā neīsti runāt, neīsti ko darīt. Nekārši palikt šajā atmosfērā. Man tā gribētas. This atmosphere is such that you just want to stay in it. You don't want to speak much. Tu esi tagad tādā stāvoklī, es teicu, ka tā ir, ja tu esi šeit. Un tu, I believe if you are here and then you are in such a position. Kad Dievs var daudz ko tev mainīt. Tu vari pieņemt kaut kāds īpašs lēmums. When God can change many things, when you can make decisions, important decisions. To, ko tu nevarēji izdarīt, tu tagad varēsi. What you couldn't do before, you will be able to do now. Tu esi atkal jauns radījums Jēzu Kristu. You are again a new creature in Jesus Christ. Tu vēl atkal atjauno šajās dienās. He renews you through these days, during these days. Tu padari to darbu, kas jāpadara kopā ar viņu. And you are doing this work what is needed to be done together with him. Amen. Amen. Tas ir svarīgi. That is important. Padarīt darbu. To do the job. Kopā ar viņu. Together with him. Amen. Amen. Tagad mūsu brāļu māsu Jēzu Kristu, viņi aizlūgs par tiem, kas grib, lai šīs izmaiņas atnāk. Lai atnāk kaut kas tavā dzīvē, lai kaut kas nokrīt, kaut kas jauns sākas. And our brothers and sisters in Christ, they will pray for those that want these changes to come into your life.
something to fall off, something to change. Garīga šķīstīšanās iekšēnē, saprot? It's like a spiritual sauna or bathroom when you cleanse yourself from inside. Šī gada sākumā. In the beginning of this year. Kad mums jaunajā paudze bija viena nedēļa šī te, nu, gavēns ar lūkšanu par nākamo gadu. When we have this prayers and fasting in the beginning of this year. Es saņēmu, ka šis gads būs īpašs kaut kāds pagrieziena gads. And I received the word that this year will be special, some year of turning. Vēlāk es sapratu, ka tā tieši vasara būs citādāk. And later I understood that the summer will be different. Šī vasara kaut ko izmainīs. This summer will change something. Kad es biju pēdējo reizi kopā, nu, mācieties sapulcē pie vecākā mācieties. And when the last time I was on meeting with our senior pastor. Es braucu uz turienu, tu vienmēr, kad tu brauc uz dievkalpojumu, bet tu, nu, kur Dievs izlējās, kur Dievs ir, tev jābūt ir alkām, tev jābūt, tev jāsaprot, ko tu meklē tur. And when you come to the place where God is moving, working and speaking, you need to have some thirstiness to understand what are you expecting, what are you looking for. Šī slāpes, to, no šo gribu, to nevar Dievs tā mākslīgi tev ielēt, tev jāgrib pašam ir. And you need to have this desire inside yourself. God cannot put it inside us artificially. Es braucu ar Oskaru mašīnā un es runājos ar Dievu. And I was driving with Oskars in the car and I speak to God. Svētais Gars, kā es jūtos, kā lai es to nodefinēju, kā es jūtos, es slikti jūtos. How do I define how I feel? Because I don't feel good. Un es dzirdu galvā dziesmu, mūsu mācītē dziesmu. And I can hear this a song of our pastor in my head. No viņa mūzikla. From his musical. Ja es šoku šajā zemļā. Es esmu izžuvusi zemi. I am dry land, drought land. Kas zin to mūziku, tas zin, nu, to dziesmu. Un es aizbraucu uz turienu. And I get to Riga. Un tur pēc tam dievkalpojuma laikā. And during this service. Pirmkārt, slavēšanas laikā. Mācītājs saka, vēl turpināt slavēt pats, un viņš uzsā, un šī dziesma, viņš dziedē šo dziesmu tieši. And our pastor, he started to worship the Lord, and he tas started this song, mazo, what mazo I heard. Mākonīt, tas mazais mākonīt. And there was text about this small cloud. Un pēc tam viņš saka, and after he lūdzu par mani, viņš saka, he prayed for me and he said, nomet to šleifu, pagātnes šleifu, nomet. Es nocēru tev to šleifu nost. Neņem līdz pagātni. Leave this tale of the past in the past. Just cut it off. Un es pēc tam prasīju Svētā Gara, kas tā par pagātni? Kas and man jānomet? And I asked Holy Spirit, what is this past which I should leave behind? Svētās Gars atklāja. And Holy Spirit revealed to me it. Tā ir negatīvā pieredze. This is the negative experience. Nomet nost. Just leave it. Tev neizdevās vakar. You didn't manage tev yesterday. Aizvakar. You didn't manage day before tu yesterday. Tu vēlns teica, nevajag, nekas nebūs. And you tried to do and devil said, don't even try it, it es will not manage. Teikt, būs. And I want to say, šovasar it will, būs. This summer it will be. Nebija augļu, nebija lietus, bet tagad būs. There was no rain, there was no fruit, but now it will be. And you will do the same what you did before. Pēc neatlaidības. By your... Ja tu nepagursi. If you will not step back and don't give up. Un visi saka, ko tu tie nesirunā, mēs esam noguruši. Maybe you are saying, oh, Ines, what are you talking about? We are tired. Šis ir tas moments, kad tava miesa ir nogurusi. This is the moment when your flesh is tired. Un šis ir moments, kad ja par tevi lūks, tavs gars daudz ko pieņems. And in this moment, if somebody prays for you, your spirit will receive kad much. Kad miesa ir nogurusi, gars ir spēcīgs. When the flesh is weak, the spirit is strong. Tāpēc nāc priekšā. Therefore, come un lai, forward. Un lai cilvēki, ko Dievs ir atsūtījis, and let these people who are sent by God, they can pray for you if you need it. Ir bijušas konferences. There were conferences. Vienreiz viņas lūdza par mani. Once they prayed for me. Tā bija sieviešu konference. And that was women's conference. Ne tā kā šoreiz, bet tā bija tieši sieviešu.
it was not like this time, but that was special for women. Un Egils stāvēja aiz mani, nu, ja nu es krītu tā, nu, Egils was standing behind me if in case I fall. Un zināt, kas notika? Viņam sāpēja muguru. Do you know what happened? He had a back ache. Viņam bija ļoti liela drosme nākt, lai man tur ķerta tāds sāpos muguru. And he had courage to come and try to catch me just in case. Un zināt, kas notika? And did you know what happened? Viņš saņēma dziedināšanu. He received healing. Nevis es kaut ko, viņš saņēma dziedināšanu. Not me, but he received. Ej Dieva darbā, ej dari, un tu saņēmi. Be in God's work, go, just go and do it. Tu ej tur, kur ir altārs, ej tur, kur svētais gars izlējās, ej tur, kur viņš sūta cilvēks, ej uz tām vietām. Go to those places where he, Lord sends people and where Holy Spirit works. And don't get tired in that. Dievs dod klāt tiem, kam jau ir, kas jau kaut ko dara. God gives to those who are already have something and do something. God adds. Jūs nekad noliecināt tagad šī brīdī. Ko Dievs dara, ja jūs sadodat sevi Dievam. Un paguruši līdz nemaņai, līdz kamēr vairs kājas nekustās, daudz citi iesaistīti, viskas un es iešu pat. Arita will testify what God is doing. Jūs esat šeit. I have great joy that you are here. Šīs ir īpašas dienas. These are special days. Īpaši cilvēki. Special people. Kas ir atbraukuši un mūs apciemojuši. That have come and visited us. Un atnesuši īpašu vēstu no mūsu Dieva. And have brought a special message from our Lord. Un tas ir tas, kas tieši šajā brīdī bija mums vajadzīgs. And that is exactly what was needed at the moment. Šī ir kā svētki, tā nav vienkārši semināri, tā nav vienkārši konference, bet tie ir svētki simply, mūsu garam, mūsu dvēselei. Simply some conference or some occasion. This is a celebration, this is like a feast. And, Un man ir gan prieks, ka jūs esat šeit, un man ir arī liels prieks, ka mēs esam šeit. And I have great joy that you are here, and I have great joy that we are here. Un man ir tāda privilēģija, kad mēs varam jau 7 gadus kalpot kopā ar šiem cilvēkiem. And I have privilege that we can serve together with these people already all these 7 years. Un man ir tāda privilēģija, ka es varu piedalīties, es varu palīdzēt un es varu kalpot. And I have a privilege that I can take part, I can serve and I can take part in everything. Un katru gadu, kad šie cilvēki ir brauc pie mums, mēs viņus izmitinām mūsu viesnīcā. And when people come, we try to accept and give rooms. Place to stay. Un arī šis gads nav bijis izņēmums. And this year was not exception. Taču atšķirībā no iepriekšējiem gadiem. But difference from previous years. Šis sagatavošanās process bija ļoti sarežģīts. This year this preparation process was not as simple maybe. It was quite complicated as usual. Tas bija tāpēc, ka mēs vienlaicīgi uzņēmāmies divus tādus lielus projektus. Because we wanted to manage two quite big projects at the same time. Viens lielais projekts ir remonts mūsu draudzē. One big project was this painting project in this church. Varbūt tie, kas ienāca, varbūt pamanīja kaut kādu atšķirību. Bet atšķirība ir ļoti jūtama, to nevar vienkārši tā nepamanīt. Those that came in might have not noticed, but there is some difference. Huge difference. Nedēļa atpakaļ, kad mums bija plānošanas sapulce. Week ago when we had planning meeting. Inesa teica, lai es padomāju, kādas dekorācijas mēs varētu nomainīt draudzēm. And Inesa told to think about decorations that we could change here in church. Un ja parasti es varu izdomāt kaut ko. Sometimes when I have some ideas, I can suggest something. Tad šoreiz es nevarēju izdomāt. I could not suggest anything today, this time. Un Dievs man parādīja,
ka šai vietai ir jākļūst tīrākai un gaišākai. And I saw that God showed that this place should stay cleaner and lighter. Un to mēs varējām panākt, nokrāsojot mūsu sienas gaišas, un tagad tās ir patiešām patīkamas, gaišas un tīras. And we could reach this aim by painting our walls lighter and fresh paint, and now they are light and clean. Un mēs arī attaisījām logus vaļā. And we opened the windows. Un gaisma var nākt iekšā. And light can come in. Un tiešām ir patīkami šeit. Un ir cilvēki, kuri vispār būtu pelnījuši zelta medaļu. Tas and there are people who deserve a golden medal. Tas ir Mikus, Egils, Oskars, Bagačs. Bagačs, Kate. Un vēl uzkopšanas komanda, kas vienā divās dienās varēja visu baltos putekļus savākt, visu iztīrīt. And team that managed to clean in 2 days everything, all these white dust, and that is what was miracle. Un viņi tiešām ir pelnījuši aplausus. And they deserve a clap. Tātad šis bija tas pirmais lielais projekts. This was the first big project. Un ļoti daudz no mums ir aizņemti, un mans vīrs arī strādā no rīta līdz vakaram. Un, and most of us are busy and in working during day. Un mana loma šajā procesā bija tāda, kad man bija jāsagādā visas krāsas, stalažas. And my role was to manage to bring all the necessary things like paint and constructions. Nu, ļoti daudz iesaistījos šajā procesā. And I took part in this process. Un arī visi, kas bija brīvi, tie ļoti daudz darīja. And those that could, they were free, they also took part in it very much. Cilvēki strādāja vakarā līdz 12:00, 1:00. People worked till late night, till midnight or later. Un tas viss ir, lai jums būtu patīkams šeit, un arī, lai mūsu Dievam būtu patīkams šeit. And this is to make pleasure for all the people to be here, and also for our Lord to be here. Tātad tas bija tas pirmais projekts, kas this was the notika, first project lai sagatavotos šajiem svētkiem. That took place to prepare for this celebration. For this special event. Un otra lieta bija mūsu ciemiņu uzņemšana un viņu izmitināšana. Another project was receiving of our guests and giving them the rooms. Tā kā manā pārziņā, mūsu ģimenes pārziņā ir tāds neliels viesunams, tad mēs parasti uzņemam viņus savā namā. As we have a small guest house, then we accept these guests into our apartments. Bet šogad notika tāds neliels pārpratums, tika mainīti datumi, un mūsu viesunams jau viss tika norezervēts, un nebija brīva vieta, kur palikt. During this there were changes in dates, and there during that time all other rooms were reserved already and they were busy. Jūs jau zināt, ka Ventspilī šis ir turisma sezonas pats karstākais laiks. And you know that this is the top season in Ventspils for tourism. Un mums atlika vienīgi atdot savu dzīvokli. And we had chance to give up our apartment. Un tā vietā mūsu ģimene pārvācās uz tādu mazu mājiņu, kas ir blakus. And we moved to a small house near our apartment. Šīs mājas saimnieks ir ārzemēs, un viņš to māju neizmanto jau ilgus gadus. And the owner of that house is in the outside Latvia, and he doesn't use this house so much. Māja ir veca, grīdas ir izpūšas, tur nav ne ūdens, ne kanalizācija, ne interneta pieslēgums. There is no internet connection, there is wall, the floors are not so good, and well, water. And no water, and so no other canalization. And no canalization. Un mums visas savas mantas bija jāpārnes uz šo mazo mājiņu. And we needed to manage to necessary things to put into this small house. Mums ir ļoti daudz mantu, jo mums ir divi mazi bērni.
And we discovered that we have a lot of things. Jā, to mēs atklājām tikai kad mēs sākām pārvākties, ka mums ir ļoti daudz mantas. We discovered that we have a lot of things when we started to move. Un ka dzīvoklī ir ļoti liels liela netīrība. And that we need to clean a lot. Un paldies Dievam par atsaucīgām sirdīm no mūsu māsu un brāļu vidus, kas palīdzēja mums šajā. And we are very grateful for the open hearts and brothers and sisters who helped visā sarežģītajā procesā. Who took part in this complicated process. Tā ir Daiga un Sanita un It arī Anatolij. Daiga, Sanita and Anatolij. Pieslēdzās. They switched on in this part. Un pašā pēdējā dienā, kad Mary ar komandu jau bija iebraukuši pilsētā. And the last day when Mary and team arrived already to Ventspils. Mums dzīvoklis nebija gatavs, vēl viņš nebija sakārtots, nebija iztīrīts. And the apartment was not completely finished, it needed some cleaning and still some things to do. Un Inesei bija jāizdomā veids, kā novilcināt laiku, lai mēs varētu ātri strādāt. And Ines needed to manage to invent how to take your time to... Un es zinu, ka Mary jau bija palikusi dusmīga un vīlusies. And I know that Mary was upset and said that... Yeah. Bet tas viņiem ir piedodams. Viņi brauc ļoti garš stundas no Amerikas. And that's can be forgiven because they have gone long road, long way. Long hours. Mēs vienkārši darījām, ko varējām. We did what we could do. Gan tīrījām, gan nesām mantas, gan arī dažās vietās mēs krāsojām sienas. In some places we painted walls and so we cleaned and then we moved things. All at once. Mēs jau bijām tā uzvilkušies, uztraukušies, ka mēs vienkārši nevarējām, mēs sākām histēriski smieties. And it was we were very worried and also and stressed so. Bet kad to manage. Atbrauc cilvēki, mēs bijām laimīgi, kad And when these guests arrived, we were happy. Ka mēs esam visu izdarījuši. That we managed to do all. Ka viņi ir apmierināti. That they are happy. Jā. Kad, bet tas vēl nav, tas vēl nav viss. That's Tagad not all. Tagad nāks pat labākā daļa tajā visā. And now comes the best part of it. Mēs esam šo nedēļu ļoti daudz strādājuši. We worked a lot during this week. Mēs sevi nežēlojām. We didn't... save ourselves. Un arī tā, tas, ka mums ir jādzīvo tajā mazajā mājiņā, nu tas arī ir tāds, nu ļoti liels upurs. And that living in this small house, it's also some kind of sacrifice. Droši vien Padomju Savienībā dzīvojoši cilvēki var iedomāties, kā tas ir mazā bļodā vakarā mazgāt bērns. And you can imagine how is it to wash children in small in this some bucket or bowl. Tā kā tam mēs ejam cauri, bet we are going through that. Kad es tā domāju, ārprāts, ko es daru, ko mēs daram, uz ko mēs esam parakstījušies. I was thinking in my mind, what are we doing? Are we crazy? tad, kad es to biju tā izdomājusi, es teicu, Dievs, tu visu redzi un tu vari mūs par to atalgot. And I thought, God, you see all things and you can reward. And jo tas ir tiešām ļoti liels upurs no mūsu puses. And that is a great sacrifice from our side. Un šodien es sapratu, ka ir noticis ļoti liels brīnums. And today I understood that there has been a great miracle. Šodien es saņēmu rezervāciju. Today I received a reservation. Vienam mūsu numuram. For one of our apartments. No citiem amerikāņiem. From other Americans. Uz 26 dienām. For 26 days. Tas ir no 1. Jūlija līdz no 1. Augusta. From the 1st of August. Līdz augusta beigām. To the end of the August. Cena ir ļoti laba, tie ir 4
4 zīmju cipars. And a very good price, of course, also it is. Tas vēl līdz šim nekad tā nav noticis. And till now it never has happened something like that. Šī ir pirmā reize, kad mums atnāk tik liela rezervācija. And this is the first time when such big reservation comes to our guest house. Un mēs vienkārši pateicamies Dievam par iespēju kalpot un par to, ka Dievs atbild uz mūsu lūkšanām. Viņš ir saredzējis visus mūsu nopūtus, mūsu sviedrus. And we are thankful that God that God has seen all our efforts and sweat and will to do the best. Un Dievs arī atlīdzinās visiem, kas uz viņu gaida, kas lūdz un kas kalpo no visu savu sirds, sev nežēlojot. And God will reward, we can say now, that to everyone who is not saving himself, who is doing his will and his work and try to participate. Un Dievs arī bagātīgi svētīs mūsu komandu. And God will bless our team. Viesu komandu. Team of our guests. Jo mēs viņiem nevaram atlīdzināt par to, ko viņi dar mūsu labā. Because we cannot reward you for the things you do for our good. Jo viņi arī sevi ir upurējuši. They also have paid a great price. Viņi sev nežēlo. They don't save themselves. Lai kalpot Latvijai. To serve to Latvia. Paldies. Thank you. If you serve, if you will serve, Dievs domā par tevi. God thinks about you. Ja viņš tevi klāt, tu kopā ar viņu to dari, saproti? Because he is present in that place, you are together with him. Viņš pieliks tev klāt, to, kas tev pietrūkst. He will add all things that you are missing now. Un tas vārds sāk strādāt. And this word will start to work. Zinies pēc debes valstības un pārējo Dievs tev pieliks klāt, vai ne? And reach for the heavenly kingdom and all things will be added to you. Un nebūs tā kā bija citus gadus. Un šogad būs citādāk. Šai vasarā it will būs not citādāk. Be the same as years before. It will be different. Un kas noticē šī vārda man līdzi, tam būs citādāk. And who will believe this word together with me, they will tāpēc have. Tāpēc nāc ārā. Therefore you come forward. Es gribu izmaiņas savā dzīvē, savā kārtā. You can say, I want changes in my life, around me. Ja? Right? Nepagursti tagad. Šis ir labākais moments. Miesa nogurusi. Acis krīt ciet. Don't get tired. It's warm, it's hot. Šis ir labākais moments. It is late, but it is the best moment. Kad tavā garā ieliet kaut ko spēcīgu, kad tu nepretosies. To put something in your spirit, something strong. Amen. Amen. Es dodu vārdu kalpošanai, aizlūkšanam, nāciet šim uz aizlūkšanai. Mēs vienesam. We want you to take one of these with you, please. Mēs gribētu, lai jūs paņemtu katrs pa vienam no šiem līdz. On one side is a summary of what I taught about meditation. Vienā ir tātad par meditāciju, tātad tāds tā kā kopsavilkums. And on the back side is a blank one. Un šeit ir šī lapa, par kuru stāstīja rīt divkalpojumā, trijās daļās sadalīt. I was talking about divide the page into three sections and there's mēs runājam, ka dalī lapu trijās daļās. So if you will take one of these with you, please. Un jūs varat paņemt tās sev līdzi, lai jums ir materiāls, uz kurā ieskatīties. Thank you. Paldies. Nu tad. Ja kāds vēlās, tad var nākt uz priekšu un aizlūks par jums arī.